Vismaz pagaidām tev ir iemesls nekārtot nāvi. Nārdies? Savas stubās alas pudeles vāc. Savāc savas pudeles alkoholu. Sveicināt komunu! OCLV podcastā numuru 32. Ar jums kopā šodien Edgars. Un cilvēks, no kura baidās visi kaķi un mazi bērni. Jānis. Jā. Jā. Baidās? Baidās. Nu? Man bija kaut kas prokšu nav sfiera sagatavots, bet saizmirs. Cilvēks, kurš atgriezās pēc 24 sērijām podcasta. Nē, nu, jā. Man kaut kas bija interesantāk sagatavots un es aizmirs. Tātad gribēju melot. Gribēju melot. Šodien ir 11. marts 2012. gads. Sieviešu dienā aiz muguras. Jā. Hala, hala, čabūj! We're back! Heiteri, paiet malā, OCLV podcast ir sācies. Jā. Jā, labi, sākam podcastu. Es šondēļ izdzēsos no draugiem LV. Solis nākotnē. Nē, nu, tāda problēma, ka es tur biju atķiksējis. Nerādīt man vecumu, nesūtīt man SMS dāvanas un visur, kur tik var atķiksēt, lai man neko tur neliek un nesūt. Un tad sāk man vienu dienu apsveikt visi draugi dzimšanas dienā. Kaut arī man dzimšanas diena nav. Tur vecie klases biedri sūta pa SMS. Tur ir savu naudu un apsveic man dzimšanas dienā. Tā fakas tik dusmīgs bija. Nu, forš? Kaut kas nav datiem kārtībā? Nezinu, kāda man starpība. Vienkārši viņa liena tur, kur viņiem nevajag līst. Nu, labi, jā. Ok. Kas vēl? Kā kurš klikšina peli? Es atvainojos, man atkal būs klēpus. Kā jūs teicam, pirms tam, ka man jāiet pie ārsta ir laikam. Nu, ne tikai daļa kakla, bet nu vienalga. Nu jā, mēs jau tev vairākas podcastas pēc kārts iesakam, ka tev labi. Jāpārbauda arī galvas sastāvs. Kas ko sadarīja stāsti, Jāni? Es spēlēju Battlefield par nedēļu, un tad nedēļas nogalē es devos zem mākoņu pasaules. Kaut kādā Skyrimā biju, jā. Priešu cīnījos troļiem. Kā kalni? Nu, kalni ir augsti un pūķi ir spēcīgi. Tu nebija viens no tiem trakiem, kas savu mājā līķi savada? Kāpēc lai es to darītu? Nezinu. Tu izskaties pēc tāda, kas tā varētu darīt. Nu, nē. Nē, man nav tādas tieksmes. Nav vienīgā tāds tieksme, kur es nenoslēpšu, ir tā, tā tie bērni trakie pilsētā. Nu, priekš tā ir viena motes, jau tev teicu. Ja kāds grib nogalināt bērnus droši, ja tur galīgi pervērš, tev var viss izdierbt kailus un tur... Nē, jā. Bet uz Xbox jau nevar tev Xbox spēlē. Nu, protams. Un foršāk uz Xbox iet labāk nekā uz datoru. Tev jocīgs dators tad ir. Nu, es domāju, ka man ir jocīga spēle. Kādā ziņā? Jocīgs dators. Nu, viņam tāds es... pat taču, nu, pieslēdz joystick un pilnīgi tas pats. Es nesaprotu, kā var spēles strādāt, piemēram, vai nu... Tev ir jāmin, uz kuru izšķirtspēju un uz kuriem iestījumiem viņi strādās, jo tas vai tie iestījumi un izšķirtspēju mazāk vai augstāk neko nenozīmē. Nē, nē, muļķības. Go big or go home. Viss līdz grīdai. Savādāk nevar būt. Nu, ir kāda jēga tev no PC gaming, ja tu nevar iet un palielīties visiem, ka tu esi... Nē, kāda jēga no PC gaming, ja tu nevar pavadīt kaut kādas 3 dienas meklējot visādas tvīkas un ko neko priekšspēles. Vot tur tā lieta. Jā, ok, jā, turpinam. Next. Next. Nav svēr? Dievs. Tas būs tā kā klāvu, kad pirmajās podcastās viņš bija jābakst ar sūdainu koku. Runā! Nu, labi, jā. Nu, es spēlēju arī Battlefield un nekas interesants, blā, blā, blā. Nopirku. Nopirku. Nes nokačāju. Half-Life 2 atkal nācās viņu spēlē. Prieši kā? Jautri. Nu, jā. Atkal Aleksis attiec.
Nu, visi veci draugi. Un vēl, jo vairāk tu viņu spēlē, jo vairāk gribu strešo draugu. Nā, mēs kopā ar Nosvēru šī kooperatīvo caur to modu padragājām. Kādu Sinergi. Modu? Sinerģi. Labs mods. Bagains diezgan tur. Bet tas ir bez maksas. Pēc katrā trešā vai pēc katrā otrā tevi izmet, tad atkal jānāk ārā, tad viņš saka, ka ir full serverist. Nu jā, viss vajag lagaini. Jā, varēja būt labāks, domāju, ka viņam vajadzēja bišķīt. It kā liekas, ka nu, kad varbūt arī vienkārši Valve varēja iebāst, Valve pati pa sev varēja iebāst pirkstenī pasākumā ritīgi un padomāt par to, lai spēlētāji varētu kooperatīvi paspēlēt tādas izcils spēles kā Half-Life 2, bet tiemžēl ir tikai mods, kurš diezgan lagains. Tā jau nebija, arī laikā, man liekas, nebija populāra kooperatīvās spēles. Jo... Nu jā, bet nu, tagad ir, es domāju, ka viņi mierīgi to var izdarīt. Tagad kas... ir tā, ka tas kooperatīvais ir visur tā, ka tev vēmt pilnīgi gribās, ka tu nopērci spēli. Četru spēlētāju kooperatīvais režīms garantēts. Bet kāpēc? Tas nav slikti, kāpēc nevarētu? Kāpēc tev nebūtu liekt iespēju draugiem spēlēt kopā? Bet idejas, nu cik tu ilgi, nu? Nu, bet nu, kā, nu, bet tas jau ir tā kā elements spēlē. Es skatu, ka to nevar, tas jau nav kaut kāda feature, ko spēlē vajadzētu lielīties, tas elements, kuram ir jābūt vienkārši. Es skatu, ka Skyrims, ja būtu kooperatīvais režīms, būtu arī trīsreiz labāks. Nu, vienkārši tas... Pa to tas var diskutēt smagi un grūti, bet es domāju, ka Skyrim ir daudz momenti, kur ir izvēle tikai tavam personāžam dot. Jā, bet nu, to jau var apvienot daudzam spēlēm. Nu, ja jau mēs ieliekam Skyrimā kooperatīvo režīmu, kāpēc viņu nepadarīt par MMO? Tāpēc, to arī ir jāapdomā. Tas nav reāli. Nu, kāpēc saliec questus, izņem dažas animācijas, ir gatavs? Nu, kas turēs tādu milzīgu spēli, tādu milzīgus datus? Priekš kaut kādiem, nezinu, tur bļāviens 40 spēlētājiem skartas. Kāpēc 40? Skyrims būtu MMO visi spēlētu. Nu jā, tur būtu simtiem, tūkstošiem, miljoniem. Valve Killers! Miljoniem! Valve Killers laižam baumas ārā. Viss. Valve Killers. Jā, noteikti. World of Warcraft. Ja jūs, ja jūs gribat, es nezinu, nē, tad ir īzāk jāuzrunā ar Bethesda software. Vienkārši ņemieties un taisiet kooperatīvo režīmu par Skyrim. Es domāju, ka nebūs. Nākošai spēlē gan jau, ka būs. Nu, tas būtu tāds solis priekš, ne, tikai. Bet tu es nezinu, vai uz konsolēm vispār to var dabūt, tur jau tā lieta. Tur tā spēle jau uz Xbox knapi valkās, un tad uz PlayStation 3 tur vispār nevalkās, un kur to kooperatīvo režīmu, un tad... You know what I mean? Nu, varbūt, jā, varbūt tā taisnība, jā. Bet tad, jā, būtu pat, ja tas Skyrim un visam nākamajam būtu tas... Multiplayers, tad nu uz uztu, man liekas, visa tā estētika, visa tā skaips tās spēles. Jā, ka tu esi pat vienīgais staigā pa zemes virsmu, tā kā divas vienkārši. Nu, bet tur tāpat tā nebija, nu, tu, es tur super kruts esmu, tur ģildes varonis, priekšnieks, un tur novācas visus pūķus, un tad tur tikai sargi. Tikās, ka, oh, you are Dragonborn, un visu, un pārējie visi tev runā tikai mīksto kaut kādu. No manīm tāpat tās runā vienalga. Pats sargi. Tas tāpēc, ka laikam es iestājos tenī slikto ģildē. Jā. Cik tu reiz dzirdēji joku par Jutikanārauji nenī? Es dzirdēju, man liekas, ir šim es kādas 6 reizes vairāk, nē. Jā. Tev nav tik traki? Nav, ir ok. Es šodien spēlēju nevienam neinteresējušu spēli. Mass Effect, jā? Mass Effect 3, jā. To spēli, to arkādi, jā. Ko es gribu zināt par Mass Effect 3? Es gribu zināt, zini ko? Vai es datoram varu pievienot kontrolieru? Tu esi ļauns. Tu esi ļauns, es jūtu, ka tevi naids ir. Tas ir vienīgais. Kas man pagaidām likās baidējoši, tas, ka es to nevaru izrīt. Tas, nē, nevar. Es to spēlu vairākas reizes slēdz iekšā un mēģināju ieslēgt kontrolieri. Kaut arī skaidrs zinātams, ka nav atbalsta. Varbūt tā kaut kādi X-paderi var nokonfigurēt diezgan normāli, ko? Nu, tā... Nē, diez vai. Nu, vai. Varētu, bet nu, tas spēle nebūtu spēlē. Tas kontrols jau ir tā, ka tur... Tikai šodien no rīta ieslēdzu Mass Effect 3 un... Un tas man tur vajadzētu tur šķaļus nošaut. Ja kas tenī spēlē ir
tādas iespējas nošaut čaļus ir ļoti daudz. Bet, nu, tad tu tipu, wow, tas būs tik kruti! Un tad tu pienāc pie sienas un pielīp pie sienas un nevar tikt vaļā un čaļus atskrien un tev šau un tu nevari pašaut un nesaprot, ko darīt un tu nomirsti un tad tu saprot, jā, cik tā spēle varētu būt lielas, ka būtu normāls kontrols. Jo vienkārši, nu ir tā, ka tu, man vienkārši bija tā, ka es pielīp pie sienas, vai ne? Tad kā, ja tu esi pie stūra vai pie sienas malas, tad vari pašaut, bet tad pašā brīdī tev siena ir aiz muguras un pretinieks tevi priekšā, vai ne? Un it kā tik un tā varētu šaut, bet nē, kaut kāda animācija bloķē. Un... Nu, varbūt viņi notvīkos to visu. Nu, cerēsim, ka būs kaut kāds... Nezinu, piemēram, jebkuru priekšmetu, kur es paņemu, sākumā ir salto tiek apmests, un tad, ā, pareizi, to pogu var skriet, lekt, un tikai tad tiek durvis atvērts un vispārējais. Ritīgais, just for fun. Sāk man palicās, nu, Mass Effect 3. Nu, un kā internets vārās? Kāds internets vārās? Vai internets... Gribat dzirdēt visu sūdus par Mass Effect 3? Nu jā, es gribu negatīvo dzirdēt. Tur mums neinteresē pozitīvā puse. Kaut kam bērns mājās raud. Es Skyrim spēlē. Nu, runājot par Mass Effect 3 negatīvo pusi, uz diska esot DLC jau. Tas DLC, kur tu pērci, kā esot jau uz diska. Nu, un tu viņai atklēji tikai samaksājot, jā? Nu, kaut kādu tāpēc. Es dzirdēju, es neiedzinājos, man vienalga. Es samierinājies, ka es negribu neko tur. Nekādus DLC, neko es negribu. Nu, ko es varu pozitīvi pateikt, Mass Effect 3 reāli visiem ir krūšu implanti salikti ir, un tas ir vienkārši in your face. Tas vienkārši besi ārā. Nezinu, kurš no viņu izstrādātājiem domāja, ka tas ir normāli, ka manam Shepardam, kuram vispār nebija krūts, un tagad viņam ir krūš. Nezinu, kāpēc, lai... Viņš stāvoklī. Es atradu bruņus, kurām vismazāk var redzēt reliefu. Un skaidu laimīgs ar viņām pārējiet. Personāži ir vienkārši, nu, jā, nu, visi ir ritīgi tādi, no vāc porno vākiem pat taisno, vienkārši pēc jāra. Es nezinu, kāpēc viņi to dara, kāpēc viņi to dara, un tas viss so no fun friendly. Piemēram, vēl viena kaita, kas man vienkārši acīs iekrita, es vēl spēle neesmu izgājis, tāpēc es nevaru tādu pilnīgu viedokli pateikt, bet, nu, ka tu... Pirmajā spēlē, ka tu savu seju varēji saglabāt, un tad otrajā viņu tā kā importot, un viss tavs cilvēks, viņš viss tavs darības tika pārvietot uz otro spēli, tad trešajā spēlē es importoju, un viņa man spēle pasaka, ka viņa neatpazīst manu seju failu, un seju neatpazīst. Un tad mans Mass Effect tēls izskatās kaut kā savādāk, un šķība greizi, un kad es nospēlēju kaut kāds 200 stundas, to spēli, ka tu pieredzi pie viņa sejas, un tad tagad tev ir kaut kāds cits, ar lielākiem pupiem cita seja, vienkārši what the fuck? Un jā, un uz labās notas. Uz labās notas? Es tev godīgi pateikšu, es nospēlējies tik ilgi, un ļoti maz ir labās notas. Tā spēle ir stipri viduvēji. Sliktāk pa pirmo un otro vismaz pagaidām. Tas ir točna. Vienkārši, nu, satura kvalitāte vienkārši neaprakstāmi zema. Pirmā misija ir, nu labi, pa misijām varbūt tā tik dziļi neiedziļināšos, bet, nu, brīži, kad kāds mūķēs vaļā kaut ko labos un tev vajadzēs 5 minūtes stāvēt uz vietas un šaut, viens un tos pašus džeks, kuris paunosies apkārt, ir ļoti, ļoti daudz. O, šitais labs gains, šo man patīk. Šitie labie, jā, tur. Pats problemātiskais, ka viņi to stāstā nevar normāli iesaistīt, un tur... Kaut arī ir ārprātīga kosmosa tehnoloģijas, un visi tur lidinās ar nulu gravitācijas palīdzību, zero gravity, bet nu, tādī pašā brīdī visiem plīst antēnas, visādas tur pretgais, un viss tas plīst, un viss to vajag manuāli iet un slēgt iekšā, un pa ceļam tev uzbrūk vienu un tie paši čaļi, vienkārši, nezinu, es kaut kā tur mehāniķiem nav kārtībā, tādī nākotnē viennozīmīgi. Un tā baigi maz... Un tās kontrols, un vienkārši tāda sajūta, vienkārši spēlē, izslēdz ārā, es arī spēlēju Battlefield. Iet visi kā kāds savu Mass Effect 3. Mhm, nu skaidrs. Pozitīvi, ne? Jā.
Ņemot vērā, ka es dievinu pirmo un otro spēli vienkārši. Tad trešā ir tāda, ka... Nosver, tu esi paspēlējis demo, tu tiki pie demo? Nē. Tu esi pastījies video? Jā. Un tev patikās? Nu, izskaties neko. Man likās, ka tu biji Mass Effect fans. Es, nu, daļēji. Daļēji? Daļēji nevar būt, vai nu esi, vai nu neesi. Līdz lielajai kritikai un teikšanai, ka visiem pupi ir lielāki nekā viņu galvas, tad man pārstāja gribēšana. Nu, tas ir tā vienkārši, nu, tracina, nu, ka, nu, tas, tie, ka tu pieaudzies, tad saproti, ka viss spēks no pupos, kad gribas kaut kādu noslēpumu. Man liekas, ka tu kļūdies. Tāpēc, ka, nu, vienkārši, nu, visiem apkārt ir lieli buferi un vienkārši... Jā. Viss ir ģērbti piespīlētos ādas drēbēs un... Speed. Čaļi sapumpējušies un... Tas čalis pirmais, kas ienāk iekšā telpā, demo, pat viņš bija. Tas vienkārši tā tracina ārā, ka tu spēlē, ka iedzimnies tenī stāstā. Saprot, ka tu esi karējus un tad vienkārši bildi, vienkārši pa visu ekrādu ir pakaļa vai pupi, vienkārši, un tu saproti, ak, Dievs, kāpēc. Tu zini, ir tās tantes, kas, nu, bļauj visādās asociācijās un internetā un valsts iestādēs, kā sabojā mūsdienu mēdī, kā sabojā priekšstatu jaunatnē par to, kas ir vizuāli skaisti, kas ir seks un viss pārējo. Ja? Ir tās tantes, kas saka, nu tā. Tad viņām es domāju, ka vajadzētu bišķīt pabļaut pa Mass Effect 3, jo nu, tur vienkārši tāds dollhouse ir. Nu, bet ir tā lieta, ka tas nepiedod spēlē nekādu plusu, tie tikai mīnus, tev tas vienkārši tracina. Tas ir, tu skaidri redzi, ka tā nevar būt, ja tas viss nerealistiski izskatās, nu, ka nav. Vienkārši tas... Mm. Un runājot par grafiku, vienkārši, nu, tur... Tādi kvadrāti brīžiem ir, ka ja kādam ir AMD karte, tad ejam draiveros un uzstādām MLAA viennozīmīgi un spēle izskatās daudz kreiz labāk. Un es tur pirmo stundu vienkārši čakarējos ar iestatījumiem, lai vispār tā spēle būtu baudāma. Jo tur ir tas fīča tāda, ka viņa mēģina fonu pataisīt tā kā izplūdušu un tad tos cilvēkus tādus stipri asus tādus, kā lai to pasaka, izteikts. Un tas viss vienkārši tās atšķirās tā, ka tev vienkārši acis sāp, ka nevar izturēt. Tad tu iepis to MLAA, driver līmenī iepis vienkārši, un viņš tā kā pāriet pāri filtrus un viss padara kaut cik vienīdzīgu tādu baudāmu. Patīk kāds vārds izmantotam, aprakstam, nu, kas tev jādara tiem driveriem. Vienkārši... Tā kā es visu saliku tur, jā. Nu, Mass Effect kā Mass Effect izskatās normāli. Nu, es domāju, ka Unreal Engine 3 ir jānomirst, vienkārši dai, biču, un es negribu nevienu spēlu, vai es redzētu, vienkārši ir apnicis tur, cik var. Cik es pozitīvu par Mass Effect 3? Varu pastāstīt par savu nedēļas spēlu, un tad mēs padalīsimies savās emocijās par nedēļas spēlēm. Par kādām nedēļas spēlēm? Es visu nedēļas spēlu. Ko es spēlēju visu nedēļu? Mass Effect spēlēju daudz un divi. Man liekas, tev ir aizgaist ciet ar viņu. Bet, nu labi, mēs ar Nosu spēlējām Half-Life. Nu? Un tā noteikti man ir nedēļas spēle. Otrais Half-Life, jā. Pabaksti viņu ar koku, lai viņš pievienojās sarunā. Labi, jā, nu mēs tagad, man tagad jāpastāst tie par savu spēlīti. Jā. Jā, nu man bija, tā kā es to Half-Life esmu atspēlējis, man laikam bija Half-Life Lost Coast. Nu, tas papildinājums mazais, kurš nāk blakus, jo es viņu nebija nekad spēlējis. Nu, un kā tev patika? Tas nebija tā kā demo? Tas bija tāda lieta, kur tā... Tu esi tenī salā, vai ne? Jā, tā kā. Un tu vienkārši ejusi priekš, un tu... Man liekas, tas bija tā kā tehnoloģiskais demo, kaut kas tamlīdzīgs. Nu, tāda īsa spēlīta. Vai varētu būt, nu, bet, nu, tas man nedēļas jaunākā pieredze, poršākā. Ja tur varēja pieeit, saturas pie stikliem, un tur, tad viņi stāstīja, kā viņi to veidojuši, ka tur attāls caur stiklu laužās. Nē, nu tad tas ir komentāri, to viņus arī pievienot, noņemt. Tas arī bija pirmajā epizodē un arī otrajā. Ā, visā spēlē viņi... tas ir, ja? Jā, bet viņi baigi krīt uz nerviem, tur skrien, un sāk čelas stāstīt. Nu, pa kreisi mēs redzam tur jaunu tekstūru, kuru tur izveidojām 1980. Gadā. Un tā tālāk. Un tas, nu, neatbilst. Nu, man liekas, nepareizajās vietās viņus ievieto. Nē, nu, tas jau vairāk faniem, nu. Man... Tas ir, ja tu gribi, tad ej, tas jau nav obligāti. Team Fortress arī bija diezgan interesanti fakti, ka tāda spēle tur, nebaz nezinu, ka viņi stāsta, kā viņi to dizainu uztaisījuši un tādā ziņā visu.
izdomāšu. Nu, ko tad mēs varam ķerties klāt tēmām? Let's go, boy! Sāksim kaut ko jautru, kaut ko piedzīvojumi bagātu. Un viens no Diablo 3 izstrādātājiem fórumā netīšām uzrakstīja, ka lai fani tā īpaši necer, ka spēle nebūs tik laba. Tā kāpēc viņš tā dara? Nu kā, un taču viss taču pilnīgākajā starā, tur Diablo 3 uzreiz bikses pilnas, un slapjas, un acis otrādi kubā. Un... Nu, a kāpēc, ne? Ja, nu, bet ja, tāpēc, ka tas būs... Viņi... Nu, lai viņi nu nepārfano, nu, lai nepārforso. Varbūt viņam slikti maksā. Gaidīšanas. Nē, bet, nu, ne? Pēc tam jau tur PR aģentūra iznāca, un tur visi izlaboja, bet, nu, tā, tā, nu, viņš izteicās. Nē, nu es domāju, ka, kā, piemēram, man ir, ja Diablo 3 būs tas pats, kas Diablo 2, tikai bišķīt smukāks. Es, tas ir tas, ko es sagaidu no Diablo 3. Es negaidu neko tādu, kas... Nu, tur jau tā lieta, bet citi jau gaida, ka tas būs, nezinu, tur. nu, labi, ok. Jo tas, nu, tas savā būtībā, tas vēl projām būs Dungeon Crawlers. Nu, tieši tā. Resi, bet, nu, es jau vairāk arī neko nevēlos. Es tieši to arī vēlos nespēlēs. Nu, nu. Bet varbūt ir tādi, jā, kas domā, ka tur tagad, nu, viss jau, nu... Varbūt kāds jau spēlējis Diablo 2 un tagad saklausīsies pa Diablo 3, ka visapkārt čurā biksiņās, tad... Nu jā, varbūt, varbūt tā ir. Un tad pašā laikā ko? Blizzards atlaiž 600 darbiniekus. Jā. 90% no tiem nestrādā pie spēļu izstrādes. ko viņi tur darīja? Jā, viens fabrikas kaķis. Nezinu. Ko viņi darīja? Ko tie 90% darīja? Man var kāds pateikt? Nevarētu būt, ka tur Blizzard, tur tā atbalsta grupa, tur WoWiem un tur visiem tiem tur tādi. Nu. Gan jau slauciek grīdas, pienas ūdeni. Staigā Blizzard maikās un domā, ka viņi ir gameri. 600 cilvēki, tas vienkārši fucking daudz. Nu jā, daudz. Beta testeri viss kaut kas tāds, iespējams. Nē, nu rekt rakstīs, ka 90% jau nestrādāja spēļu izstrādē. Nu jā. Nu, tā jau nav spēļu izstrāde, bet... Nē, nu, bet tie kaut kādi tādi office darbinieki, tie ir kaut ko tur... Āķipa neņemās ar naudiņām un papīrīšiem. Nu jā, kaut ko tam līdzīgi. Kas tur neaiztiek kontrolieris, ja? Nu labi. bet 600 darbinieki vienkārši... Daudz. Bet man patīk, ka tā informācija nonāk tik ātri līdz presē un tik veiksmīgi. Un visiem tiek parādīts Blizzard seja kaut kāda savā veidā. Mhm, ejam tālāk! Jā. Mass Effect 3, Massive Multiplayer Online ir paredzams nevis Mass Effect 3, neprezrakstīja vienkārši Mass Effect 3. Nē. es nevaru, es lasu tekstu. Man... Mass Effect Massive Multiplayer Online gaidāms nākošais solis no BioWare. Es domāju, ka viņi to jau izdarīšu, ņem tikai jāpieliek vairāk spēlētāju ports un gatavs. Nē, ne tikai pirmkārt viņiem ir, dzinis viņiem ir gatavs, tā kā viņi uztaisīja to Lord of the Rings, nē, bet kas tas bija Star Wars. Jā, tas to atprāc. To MMO uztaisījuši un dzinis viņiem ir, padomāt, nu, kāda tur nauda ielikta iekšā ir un kāpēc ne, nākošais solis viennozīmīgi varētu būt Mass Effect MMO. Jo pēc pēdējiem datiem, nu, pēc spēlēm, ko ir BioWare izdevuši ārā, nu, tur viņiem tam spēlēm ar viens švakāk un švakāk. Visi atcerās Dragon Age 2. Lielisks spēl. Viņi bija tik lielisks, ka es pat demo neizgāju. es jau turpat apēmos un teicu, ejiet jūs ratā ar saviem Dragon Age'iem. Pabaksti viņu sānā ar koku vēlreiz. Vai nē, tāpēc, ka par daudz šādu spēļu veida, tas The Witcher, tu, tie visi tie jau nāk, baigi daudz tās vienas, piemēram. Nu, labi, es atvainojos, ka tev pārtrauc. nu, visi baigi koncentrēs uz tiem viduslaikiem, tur, kad vēl visi staigā tajās drānās un visu kaut ko, nu, nevar izvēlēties īsti, ko tu gribi, piemēram, ja es neesmu gameris, neko nezinu, ko es tur skatīju, es skatos, kuram tur varbūt smukāks vāciņš, sieju veikalā, o, labi, tur. Piemēram, asienam smukš čelis uz vāka paņem, paspēlē, patika. Nu, es gaidīšu nākamo daļu, es šaubos, vai es paņemšu Dragon Age, kur kaut kāds čelis ar sarkanu strīpu stāv. Arī pārģi, jā.
Jā, bet nu, tie čaļi no Witcher parādīja visiem, kā jātaisa spēles. Un Skyrims iznāca. Un... Vienkārši tā kvalitāte, ka citi izstrādātāji vienkārši paceļ to kvalitāti. Skyrims vienkārši, nu, tagad tu nopirks kaut kādu BioWare spēli un tur dari, ko tu gribi. Viņi nebūs līdz Skyrim līmenim un tu jau šobīsi acis. Vai arī Witcher. Witchers arī jaunais. Šādi nereāli esot laba spēle un visi fano. Jā, man patīk, kā tie izstrādātāji noliek jaunas laktiņas tā kā citiem izstrādātājiem. Mm. Pēc tam tā kā tu gribi, tā kā cits mēģina viņu panākt, bet nu, nekas neizstās vairs tik labi. Un... un bija var vārds pats pa sevi, visur tiek vazāts apkārt. Tā kā es domāju, ka viņam vienīgais solis, ko viņi tagad var taisīt, tas ir Mass Effect MMO. Tāpēc, ka Mass Effect 3 ar heito viss internets. Metakritikā visi liek 0 no 10. Raksta negatīvus komentārus. Nepatīk, ka pirmajā dienā DLC un viss kaut kas pārējais. Ka... You fail. Nu, tas vienkārši parāda, cik daudz EA Games atpelnīs naudu vienkārši. Nu, palaiž, mm. Paņem frančīzi, vienkārši nolaiž pa burbulu, iespļau faniem sejā un... Jā. Tāpat kā ar Battlefield. Aizer muti. Man liekas, Battlefield 3 varētu būt 5 gadu labākā spēle. Nē, Skyrims. Nē, nē, nu tāda, nu tāda liela. Tagad sāksim, jā? Nu labi, labi, pagaidi. Skyrims, nu skatoties no nē, kāda prospekta viņš ir labāks par Battlefieldu. No kāda kā ir viņa, kas viņā ir tāds? Viņā nav ieroču, nu labi tur. Bovi. Nu nevar to salīdzināt. Ka labi. Es taču aizmirsu, ka man te divi Battlefieldesti. Amarīna sēž pie viena digitālā galda. Es atvainojos. Es... Nu, Skyrimā var izlikt bet... parašūtu no lidmašīnas. Nu, bet kāds sakars tā viduslaikiem lidmašīnām? Kāds parašūtu? Sakars, kāpēc nē? Pas iemestu kaut vienu, kāpēc nē? Tā labi. Es... Ejiet manā kanālā, man būs pašam savs Skyrim podcasts. Tā esam Skyrim podcasts. Skycast. Skycast. Labi. Liksim mierā Mass Effect uz Skyrim uz Battlefield uz... Ej, bet tālāk, Forza 5 2013. Gadā! Cik skaists treileris? Tas nebija Forza 5 treileris. Forza Horizon. Okay, Forza Horizon, labi, jā. Tas jaunais. Tie pat nesot tie paši izstrādātāji, cik es saprotu. Es vairs nezinu, tas kam... Treileris pat nebija treileris. tas bija vienkārši tas video. Tas ir treileris treilerim, taču neatcerieties, tas ir viss skaidrs, nu... Traileris trailerim, atklāšanas es... traileris. Man Forza nepatīk pēc pēdējās Forzas. Tas ir tā kā, man liekas, ka viņi ir atnāca, viņi pievīla mani, un viņi vairs neatgūs manu uzticību. Nu jā, viņiem tur pārdiešanas apjām ar to Gran Turismo 5 ar tur. Īpaši, man liekas, kaut kas 6 pret 1, šķiet nebija tur kaut kas tomlīdzīgs. Es meloju varbūt arī. Droši tāpēc, ka esmu Gran Turismo fanboys, tā kā es varētu daudz ko melot par Forzu. nu, bet nu, nē, nebija izcila pēdējā spēle, nebija labi. Grieši, kā gribi man tās vērtās vēl labāk. Cīti saka, ka tā esot labākā braukšanas spēle. Jā, jā, protams. Tīpaši, ja tev mājās nav PlayStation 3 un Xbox. Mhm. labākā braukšanas spēle ir noteikti Dirt. Es tā domāju. Nē, Collins McRae. Mēs skaitam jaunu. Es jau runāju, man liekas, pagājušā vai aizpagājušā podcastā par to, ka vajag jaunu kolēnu. Nebūs. Tas žanrs ir nomiris, apklāts ar zemi un pa virsu iesprausta lāpsta. Un blakus noliks kaut kas smirdīgs, lai neviens nenāk klāt. tas žanrs ir dead. Labi. Nu, ko doma Forza 5, kas tur būs labāks? Tur būs jaunākās un labākās grafikas. Varēs ar Kinectu braukāt apkārt. Nē, jā. Kā, labākā grafika viss Halo izstrādātāji pateic. Free 6 vai 3.6 studija pateic, ka Halo 4 ir labākā grafika. Nu, ID saka, ka viņam bija Rage labākā. Nu, katrs saka, ka viņam ir labākā, un es vairs neklausos tenīs muļķībās, bet, kad jomēr sanāk, Lūšanās. Nē, kamēr viņi saka, ka viņiem ir labākā, tā grafika jau noveco. Ā, tur jau tā viena pareica. Jā, labi, tad laikam nevienam nekādas domas par Forzu nav. Mīlestības vēstules nerakst un nevien tas nekrita.
varbūt komentāros lai. Ja kāds no komentāriem, jā, grib kaut ko minēt par Forza 5 un par viņu mīlestības attiecībām. Klausies mani stāsts par Forza 5. Man draugs no Xbox Live. No, tevi draugi Xbox Live? Jā. Es viņu sarunājos vakarā un viņš sēž, nu, ķipa mājās spēlē Forza. Viņš man saka, man meitene visu laiku zvana. Es saku, kāpēc viņa to zvana? Nu, es neaizgāju uz randiņu, viņa saka, kāpēc neaizgāju uz randiņu, viņa kas par problēmu? Nu, nebija naudas. Es saku, pagaidi, bet man pirms 10 minūtēm teica, ka tu šodien Forza nopirki Game Station. Iedomājies, nu, cik sāpīgi tas ir. Nu, bet padomā. Viens vakars ar meiteni vai Forza 4. Es savu izvēlību esi izdarījis, jā. Jā. Labi. Katram ir savas prioritātes, nu. Tieši tā. Es apmeklēju jauno Dobels bāres, nepastāstīju par to. Kāds grib zināt jauno klubu. Dobels bāres. Es domāju, ka visi, kas klausās OCL podcast, noteikti grib zināt detaļās visu par Dobels bāru. Kā jau Dobelē, vienkārši tā pieminēju to, ka bārmenis, es vienkārši stāvu pie letes un lēkāju ar savu kredītkarti. Un bārmenis. Not a single fuck was given the day. Mēs ierēcām vienkārši. Nu, uzreiz saprot, gribējās kā vienmēr, nu, tā kā lielpilsētās, ka tev pret klientu kaut kā attiecās, bet nē, tomēr tā. Vēl projām ir Dobele un... Nu, jā. The city of hope. Ejam tālāk. Assassin's Creed 3 atklāšanas trailers. Ejam no Sphere-čurā. Stāsti. To the max. Stāsti. Forša spēle būs, es jūtu, labi. Nebūs tik forša. Nē, nu labi, ka, tā kā teica viens otrs komentāros, labi, ka beidzas vienreiz tie renesanses laikmets, ka pāriet uz kaut ko nu, modernāku 1700. Gads. Anglija pret Ameriku, es tā saprotu. Kolonija. Tur nav Anglija, vai tad ir Anglija? Amerikas kolonija, vai kas ir. Pret indiāņiem, kuri tur ziemās valsts. Nu, jā. Lielākā problēma, kur es skatoties treilēju, domāju, nu, labi, būs tagad, nu, forši pa kokiem laikā, labi. Bet vai tas patiešām ir reāli paveicams? Padomājot, koki struktūras. Nu, vai tad varēs tur galotnēs uzkāpt? Es domāju, ka nē, tur būs vienkārši noteikts līmenis, pa kuriem tu vari laikāt. Un tad arī sanāk zūt tā brīvība. Tad būs tikai viena līnija, pa kuru tu vari nolaikāt. Nebūs tā jau. Nolaidies zemāk, aizie augstāk, jo treileri izskatījās jau forši, viņš tur visur nu, diezgan līdzini laikā, nu tā, čuk, čuk, čuk. Bet reāli, kā mēs tos esam spēlē redzējuši pie mūsu otrajā asienā, ka tu lec un pēkšņi aizskaries kaut kur, kaut kāda klucīša, kur tu pavisam negribi aizskirties. Un tas sanāk, nu diezgan liela putra, es nezinu, kā viņi to paveiks, lai visus sataisītu, kā... Piemēram, es gribu redzēt to zaru, es gribu da viņam dalikt, nevis kaut kur blaku uz zaram. Būs ļoti grūti domāju, jo koks tas jau nav vienmērīga struktūra. Nu jā, es arī nesaprotu, kā viņi to dabūs gatavu, kā... Jo nu, pirmās spēles jau viss ir tas gameplays, viss tas, ka tu lēkā pa tām mājām. Viss tas gameplays ir, nu, tas prieks, ka tu esi parkūru super vecs, un tu tur lēc siena zārdos, un... Jā, kur nu tāds mauglis tagad būs pa kokiem, nu? Tarzāns. Tarzāns. Kā te, tad, te meža arī būs, laikam, siena zārdi, es domāju. Nu, runājot par Skyrim Creed 3. Tā sanāk. Kāpēc? Un jā, tur tagad varēs Skyrim dzīvniekus medīt. Tas saprāt. Vairāk mums atgādina Red Dead Redemption. Nu jā, arī fakts, jā. Nu, es piedodu nosvēru. Par mani nostāja, bet es vienmēr esmu bijis diezgan skeptisks pret Assassin's Creed. Un es nedomāju, ka viņi var kaut kā iesaistīt mani savā ziepju operā. No sviesi, paigais fans sērijas, tu tā nepalaid muti. Nē, nu es piekrītu, piemēram, Revelations. Nu, man pilnībā bija vienalga par viņu. Kas tur notiks, kur tas Ezio aizies, kā viņi tur satiksies, man bija vienalga. Es viņu vienkārši izspēlēm bija. Meh, Brotherhoods vispār bija mēslas pēdējais. Otrais asiens bija labs un pirmais. Tagad, es nezinu, viņi laikam par daudz viņu izlaišu, jau pieriebies vienkārši. Cerams, trešajā es ceru vienīgi uz to, ka kaut kas mainīsies atmosfēra, mainīsies varbūt, nu, spēlēšanas stils varbūt būs savādāks. Mhm.
Es gaidītu no spēles, lai viņi vienkārši kļūtu grūtāk. Bet, kā es zinu, tas nenotiks, tad es domāju, ka kārtējā vilšanās būs. Un kaut arī pēdējo laiku mēs esam spēlējis un paņēmis tādu suns troļu. Paņēmis pauzes, esmu skrīdu lauciņā, bet... bet es domāju, ka kārtējā reiz atkal vilšos un atkal... Atkal rupi lamāšos podcastā par Assassin's Creed. Runājot par Assassin's Creed. Toriks LV komentāros rakstīja. Assassin's Creed for the win. Varētu Assassin's Creed co-op misijas ielikt. Četru spēlētāju kooperatīvās misijas, kur tev jāizstāv viena vieta un nāk bari virsū kaut ko tādu, ne? Tipa Gears of War. Nezinu. nu, ne. Firefly. Tad jau tajā Brotherhoodā bija tā visa sistēma, ka tā online multiplayers. Nezinu, man nepatīk tā. Nebija. Tur skrien kaut kāds tev čalis no muguras ātri paņem tajā takedownā un tad aizskrien tālāk. Es nesaprotu pat, kas notika. Viņš no jumta kaut kur kempo un sēž. kempo? Kas visi ir skrien kemperi? Jā, un tad tajā arī Brotherhood of Revelation uz nesvaros bija tas tā kā tower defense, ja kāds zina. Kas līdzīgs. Un es negribētu kaut ko tādu kopā. Bet nebūs, es cik saprotu, nebūs tower defense. Nē, nebūs, teica, ka nebūs, jo tas viss. Jā, tas vispār bija nepatērnē. Jā. Neku Firefly raksta komentāru. Assassin's Creed būs labākā spēle pasaulē. Un kā jau līdz šim? Tā būs tev. Es nešaubos Firefly pēc tavas enerģijas saucieniem. Bet daudz fantai sērija. Tava labākā spēle. Daudz fantai sērija. Es arī bišu sajūsmā par jauno Assassin's Creed, bet kā jūs teicu, stipri vilšos. Visi grib to jaciņu. Tā kā var kabucīti. Tā kā asienums teikā tā pielā. Es tik nespatu, kā viņš tenīs neredzams paliek, ka viņš tur tādu kapucu staigā apkrāvies ar ieročiem un tomahawkiem. Un jā, tas arī vēl viena problēma, kuru es biju domājis. Nu labi, tur visi staigā normāli. Nu tagad, kur ir 1700. Gads, visi staigā normālās ādas, tur jākās, nu tur visi brūna krāsa pārsvarā, visiem ir tur sarkans. Tur, tas sarkans, uniformas, tur, jā. Jā, tās visas uniformas. Un tad skrien kaut kāds čalis pa pilsētu baltā uniformā ar kapucīti, kurš ir ļoti raksturīgi tam laikam. Tas arī kaut kādā. Nu, iepriekšējās spēlēs viņš bija tā kā mūks, viņš izskatījās. Man liekas, no pirmās Assassin's Creed, kur viņš gājas tiem mūkiem pastaigāties. Ka viņam bija tas apģērbs pilnīgi, tā kā viņš varēja iejusties barā. Kā te būs tas pasniegts? Tur ziemas biomas būs taču, ne? Jaunajā Assassin's Creed. Kas tad? Jaunajā Assassin's Creed tur būs ziemas biomas, nu ķipa ziemas kaut kādas vidas. Nu, jā, tur bija skrīnšot. Nu, tur varēs arī maskēties, viss. Kā nonāks pilsētā, tā viss rādīs. Šitā nav labi maskēties, iegulties sniegā, var atsaldēt zvanus. Nevar augst uz zemes gulēt. Un kokos īsti, ja tas tāds balts pleķis, tad ar kaut kā, man liekas, nestrādā. Nu, jā. Ja vēl var pateikt pēdējo teikumu par asienu, tad... Būs vēl tie ieroči, es tā saprotu, kaut kādas karbīnes vai kas tur. Nu, bet es nezinu, kā viņi to atkloja. Nu, tur uz beigām pašām tur bija tas. Bet, nu, pārējiem jau nebija. Tev tikai bija, tu tur bija no Da Vinci iegūstu aparātu, bet no pārējiem nebija. A tagad visiem skaiti būs, es nezinu, kā viņš tur. Nu, viņi jau baigi lēni pārlādēs, cik, nu, pēc, saprotu, pēc vēstures viņi varētu darboties tā kā loki, nu, tas pats, kas bija iepriekšējos, ka tur viena loda izšau un visu, nu. Nu, varētu būt, jā, bet, nu. Labi, ejam tālāk. Ejam tālāk, jā. Tribes Ascent, atvērtā beta, visi varam iet reģistrēties un spēlēt spēli. Halo Reforms nākamā tēmā. Kas kur izskatās pēc Halo, bet... Es visu laiku gribu uzspēlēt, bet tā kā es spēlu Mass Effect manā laika. Tur ir jetpaki, cik es sapratu. Un visi baigi lido ritīgās trajektorijās. Halo Reforms. Tu viņu neesi pat spēlējis. Un tik rupiem vārdiem jau mētājies. Tā kā, ejam, tēmās ir links, kas grib uzspēlēt jaunu šūtru betu atvērtu. Bet ir viena problēma. Nu? Nevarēs būt Master Chiefs? Kur ir problēma? Es domāju, tas plus. Tu vajadzētu rakstīt uz visām spēlēm. Šīnī spēlē tu nevari būt Master Chiefs. Un 10 no 10 uzreiz. Trolis. Ejam tālāk. Bethesda. Pagājušajā podcastā mēs teicām, ka Doom 4 ir atcelts. Bethesda saka, ka nav atcelts.
Viņi tikai atbildēja uz mūsu podcastu, ja? Jā, es tas. Doom 4 vispār anonsēts ir tā kā? Anonsēts. Anonsēts ir vai nav? Ne, es nezinu. Es tā ko nezinu, man liekas, ne Bethesda nav anonsējis, kā tu viņi saka, ka nav atcelts. Nu, to atstāsim troļu ziņā. Mēs varētu anonsēt to, ka Doom 4 nav anonsēts. nu jau tas apinies kaut kur tur. Nē, es cenšos pateikt vārdu anonsēt vis pēc iespējas vairāk. Nē, nu patīk, kā tu sāki anonsēt. Anonsēt, jā. E, tālāk. Trails. Doom 4 vispār kāds gaida. es domāju, ka kāds 60% pasaules gameru gaida. Jā. Es domāju, ka jā, tie, kas spēlē Doom 3, tie gaida Doom 4. Un viņi Doom 3 spēlē ļoti daudz cilvēki. Tas bija tas... Tas, man liekas, ka daudz nespēlē, jau... jo daudziem kompus nevilka, tā kā tu nemeldi. Tur jau tā. Jā, tas bija tas jaunais tāls. Datorspēļa izstrādē. Nē, nu es uzskatu, ka pēc trīs viss ir jābeidz. Trīs, viss, beidzas triologija. Viss, beidzas nav vairs spēles. Tā kā tas būs ar Gears of War. Trešā daļa viss vairs nekā tālāk. Jo reāli, nu cik tu vari vienu un to zupu vērst? Nu kā? Nu var taču. Nu var taču visādi tie. Kas tam tagad būs tagad? Kas no tagad Bethesda, kaut vai no, ņemot vērā no Bethesdas. Fallouts? Jā, Fallouts nākamais. Skyrims vispār tagad 5, tas bija sestā spēle. Pa Final Fantasy vispār nerunāsim. Nu, tur tas ne, tur jau vai kalkulātori. Jā. Labiem tālāk. Jā, Trials. Trials Evolution. 18. aprīlī ar mocīti varēs lēkāt. Un varēs kooperatīvi lēkāt. Četriem cilvēkiem. Un tanī pašā trasē. Jā, un taisīt trases varēs. Visi tie paši rīki tev būs doti, kas ir izstrādātājiem doti. Kruta. Tagad visi no OCL klausītājiem. Vismaz viens palicās un... Nu, man patikās. Es spēlēju Trials HD uz Xbox Live arkādes un... Un pavadīju tur daudz laika un bija baigi forši. Cīnījos par sekundēm līderbordos, bet man nesanāca īpaši labi, tā kā. Nu, tu jau vispār visās spēlēs tā, tev nesanāk īpaši nu, labi. Tāpat kā tev varē. Nē. Tikai man bija šī labāka spēlēs sanāk. Nē. Labiem tālāk, uz Lielbritāniju. Games spēļu veikalu, netirgos EA Games spēles. Būtībā tev ir tavā pilsētā Games. Man ir Game Station. Game Station. Bet ir kaut kāda game, man liekas, tāda, ne? Kā viņi? Ir, jā, bet viņi ir citās pilsētņās, ne manā. Jā, nu tad viņi, būtībā viņiem nav naudas, lai iepirktu spēles. Un tad viņi pieprasīja tā, lai viņi maksātu pēc spēles pārdošanas, būtībā tā, ka tu nopērk to spēli no veikala, tikai tad naudiņu kaut kādā aizsūtu. Viņi tādus tā kā līgumus slēdz. Un iegā, nu jā, nu viņiem vispār, viņi populāri kļuvuši ir mūsu podcastā. Jā, un viņam būtībā aizgāja pie EA Games, saka, mēs negribam nopirkt 50 jūsu spēles, kad 20 jūs nopērk un pārējās. Mums vienkārši vairs nav līdzekļi. Tad EA Games pateica, ka nē, vai nu pērciet uzreiz, vai nu nē. Tad viņiem tur neiet krastā un viss. Un EA Games spēles vairs netirgosies. EA Games drama queen ritīgs. Drama bet, nu, labi. Nu jā, bet tā spēļa, tie veikali, taču viņi tikai var pelnīt spēļu veikali, tikai var pelnīt tirgojot lietotās spēles. Mhm. Jo, nu, tur... Uz tiem pašiem Mass Effectā, nu, cik viņiem tur priorderā paņēma, bet, laikam, izrādījies, ka viņiem, nu, nepietiekami, nu, neatmaksājās daudzas kopijas nepārdeva, un tagad viņa 2,5 miljoni parādā ir, laikam, gēmiem. Nu, baigies sūdu viņiem tur sanā. Tagad arī Spānijā un Portugālē viņi pārdot visus savus 288 veikalus GameSpotam. Nu, tas Amerikas lielākajiem tur. Domā, GameStation? Nē. Nē, nē GameStop. Nē, GameStop, stop, jā. Jā, stop, nevis. Jā. Nu, jā, nu, tas biznes nav tik labs. Nu, viņi nopērk to spēlu kaut kādu $55. Un ja viņi tur pirmajā mēnesī viņi pa $60 tur, nezinu, nenotirgo, tad viņi... Pēc tam jau jāatvergo pa mīnusiem, riču, ja nenopērk tās spēles. Un cik tas ir $5 no spēles, tas vispār nekas nav. Tā. Nebija gadījumā $12? Nē, man liekas, veikalas bija vēl mazāk. Es tieši nezinu tos cenas, bet smieklīga cena.
Nu, cik tāds veikals var pa dienu notirgot tās spēles? Nu, tas nav tā kā tur kaut kāda lielveikala vai kaut kāds, ka tur liels apgrozījums. Jā. Un tas biznesa saka tik riskants. Nu, piemēram, tu nopērci maizi, nu, pēc divām dienām tā maize maksā tāpat, bet tas spēlēm jau tā cena krītās. Un, vai kaut kāds mikroviļu krāsnes tirgo, nu, tā mikroviļu krāsnes, tā cena tik ātri nekrītās kā spēlēm. Jo spēles divas nedēļas un visu, un jau visur citur tur atlaidus, visur 50%. Ņem vienu, ne pēc vienu, otru pa velti. Un... Tā kā jā. Tas tāds bīstams biznes. Jā. Un ar ļoti jā. Maziem ienākumu iespējām. Nu? Nu, ejam tālāk. Halo 4! Halo 4, boy! Viss bildes, video bija kaut kādi tur. Bija, Xbox Live piedāvāja jau ieskatu spēlē, nu, multiplayerī, protams, viņi... Es dzirdēju, ka beta nebūs tā kā... Mhm. Jā, nu, visi Microsoft fani vienkārši vibrēja mājās. Visi Trīt. Divi. Jā, jo visi divi fani vibrēja, tāpēc, ka īsti jau uz Xboxa nekā tāda ekskluzīva tik laba nav kā Halo. Tad, jā. Tu gaidi? Protams, ka es gaidu. Citi izstrādātāji. Bet es negaidu dēļ multiplayer. Citi labākā grafika uz Xbox. Es gaidu dēļ single player, skatot, kā tas stāsts tur risināsies tālāk, kas tur būs. Vai viņi nebeidzās pēdējā daļā? Nē. Nē. Pēdējā daļa bija, nebija pa to stāstu. Tas jau bija pa trūperiem, tas jau bija pa karēviem. Tur esi daļa no karēviem. Vai tas Master Chiefs nenomir? Nē, viņš aizgāja pačučēt. Uz pieciem gadiem. Kuriens? Nu? Vai tā nebija, ka viņš tur stāstā nomir, ne? Es kaut ko jaucu? Nu, nē, man liekas, ka viņš nenomir. Viņš, man liekas, tu nezinām, viņš viņu apglabāja kaut kādā kapsulā. Jā. Viņš aizgāja gulēt kapsulā. Jā, nu, čučā. Zini, kas ir? Nu? Halo 4 parādīs Master Chief seju un tā būs meite. Nē, es domāju, kad tur būs kāds cits notikums. Es domāju, ka... Šepards tas būs no Slodu, EA Games. Ar šiem ļaunajiem pludinātājiem būs un atkal kaut kādas nācijas apvienosies tur galaktikas. Un... Būs jautri. Es tikai domāju, vai tas žanrs, žanrs nav nedaudz tā kā iesūnos. Apnec? Nu pagaidi, nē, klausies, tu esi cilvēks, kas 24 stundas dienaktī spēlē Mass Effect, nerunā par spēju žanru lūdzu. Nē, nu tādā ziņā, nu, ka pirmā skata šūteris, nu, ka tas jau ir, tas jau no tiem laikiem, kad mēs stragājām Unreal Tournament un Quake, un tur jau bija tie futuristiskie ieroči, un tad te ir... Nu, it kā ir Halo ir tā, ka viņš tāds bija šīt realistiskāks stāsts, tāpēc, ka tur it kā ir īsti personas un īsti cilvēki arī iesaistīti, arī zemeslodes iedzīvotāji ļoti iesaistīti, un īstās, tāpatās kā Mass Effect, starp citu, kur nav tikai vienkārši bļāņas, kaut kādi random radījumi, jā, kaut kādas ķirzaka ģīmi un kas nekas. Tur, tāpēc varbūt tas stāsts liekas, tā kā tāds ieskats nākotnē vairāk nekā vienkārši spējas izrakt nākotnes kaut kādas vīzijas un tā. Nē, man interesē, pirmkārt, tāpēc, ka tas būs jauns Halo no cits izstrādātājiem, otrkārt viņi pasaka, ka tā būs jauna grafika. Nu, cik jauns? Nu, 343 strādājas ar pirmajām daļām. Tā kā. Kaut ko tur pāršķeļa, tur nav tā, ka tur visi. Nu labi, jā, ok, jā. Jā, jauna grafika. Un... Tu vienkārši neesi old school Halo spēlētājs, tu esi new school. Es neko nezinu. Man pirmais nepatika uz PC, man likās garlaicīgs, viņi tā arī neizgāja. Un tad es paspēlēju tos jaunos, un pēdējais man pats jaunākais, tas man likās, tā ir tāda spēle, bet nu nekā tāda, ko es vienkārši tur čurātu. Nu ir, bet ir divi veidi cilvēki, divi veidi gameri. Vai ne tev patīk Halo, vai ne tev nepatīk? Viss nav tādi, kuri, nu jā, nu labi, jā. Nu, viss, jā, bet... tāda vienkārša spēle, tāda viņi ir cilvēkam, kuram viņu vajag, kuram tas stāsts, kā saka, krieviem labs tāds teiciens, naļu bīķiļu. Nu? Vēl man besīt Halo ieroču dizains. Viņi, man liekas, nevar aiziet no tā dizaina prom, kas ir vecajās spēlēs, kā bijis tāds, ņem tie ieroči, viss tas stipri dīvi. Nu, jā, un viņi, es ar citu lielījās ar to arī ar Halo 4, ka tie ieroči būs tieši apakaļ, kas bijuši pirmajās daļās gaidītie. Lielais cirvis, jā, un tur tas... Nu, caurspīdīgais dūns, kas ir... Nē, bet tur tieši vienu automātu gaidīja auditoriju, kurš būs apakaļ. Nu, multiplayer, nu, es dzirdēju, ka tur būs šot perki, un ja tā būs taisnība, tad mani interesi par Halo 4 kā spēli
šobrīd ir tādi, diezgan intriģējuši, bet tanī brīdī, kad es dzirdēšu, ka ir apstiprinājums, ka ir perki, tad būs man interes par Halo 4 tas, vienkārši tas izstrādā spēlē stratēģiju kaut kādā. Kāpēc? Kādas problēmas ar perkiem? Es saprotu, kāpēc cilvēkiem ir problēmas ar perkiem, ja tas piedod tikai spēlē klāt vēl vienu stratēģiju. Biesim dziļāk, killstreaki. Nu, nebūs tur killstreaki Halo. Vienkārši saka kaut ko jaunu, nu, prieš kam? Ko tu jaunu sagaidi no serijas, kurā... Zini, kas būtu forši? Iznāk spēle, un viņa uz kastītes rakstīts vienkārši no perks, no bullshit. Vienkārši šeit ņem spēlē normālu spēli, tīrs skills ieroči tikai un viss. Nu, bet tev taču... Nu jā, nu labi, ok. Tev negribētos tad old school stilā jaunu spēli Quakes 3 vienkārši. Nā, es negribu, man patīk, modernā interfejas, modernās iespējas, kas tiek dotas spēlētājiem. Tāpēc es spēlēju Call of Duty, tāpēc es nesūdos par to, kā ir Call of Duty izstrādāts vai kā. Tas ir, es saku, man patīk tas, ko es redzu mūsdienu šūteros. No Sphere? Nē, nu Halo, nezinu, man, es biju spēlējis vienīgi to ODST, man viņš nepārāk. Pārā. Nu, man liekas, ka... Halo, nu, jā, nu jā, nu tu jau saki sludīgākā daļa, labi tur, bet man nepatīk, ka tie armori izskatās un viss tas tā kā plasmasa viss, man viss plasmasu atgādina riktīgi, man tas nepatīk dizainā, jā, man... plasmasas ieroši, plasmasas armori, bet tagad jaunākajā daļā es paskatījos, tur tas armors jau nu pieklājīgāk izskatās, un daudzi tagad arī par to sūdzās, ka armors izmainīts, viss tas nav vairs Halo. Tur, nezinu, Master Chiefs vairāk runās, viss tas no Halo, tur nedrīkst viņu atklāt. Es domāju, ka viņi vienkārši veica soli pretī cilvēkiem, kuri vēl līdz šim nav skatījušies spēli tādām acīm, nu, un tāpēc. Tieši re, kur konkrēts piemērs, ja cilvēks atredzis ir kaut ko jaunu spēlē, kas jau interesē, viņš varbūt grib apsīties spēli. Tas vienkārši tirgus iekrošana, bet es nesūdu, ja tur kaut kas jauns ir Halo, ja viņi nebojā kaut kādas kvalitātes. Tad... Man liekas, Halo vajadzētu rebūtu vienkārši sērijas. Vien tur tie pretinieki, maziņie, kas tur staigā ar tiem vairogiem. Nezinu, forši viņi esmu runātējiem. Bļauj un skrien prom. Tie monstri izskatās stipri, nemonstrīgi. Nu, bet tas jau nav it kā tā auditorija, kas tiek tēmēta, man liekas, nav. Viņi ir kaut kādiem 14 līdz 16 vairāk nekā tur hardcore kaut kādas. Hardcore, gribas vairāk asinis, briesmīgs monstrus. Daudz quick time events, lai Riks Pogur attaisītu durvis. Tas tagad moderni ir. Ai, šitais trolls ir ienācis, man no, nē. Es nezinu, tu pirksi Halo 4? Protams. Pirmajā dienā? Loģiski. Bet nu ir tā, ka tu... Cik... Jā, kāds varētu komentāru saskaitīt, cik reiz šodien pateic pieslapināt biksiņas. Mm-hmm. Tā ir, ka tu vienkārši sajūsmais? Vai tev es... tā, tipā 50-50? Ja man būtu kaut kāda skala... Jaustais no 1 līdz 10, jā, cik sajūsmais par Halo 4, tā ir 8. Es viņu ļoti gaidu, ļoti gribu viņu spēlēt un viss. Ļoti augstu. Piemēram, uz Diablo 3 man varētu būt kaut kāds 9-nieks. Man aplika Diablo 3 gaidīt. It kā sakot, ka būs kaut 16. aprīlī, ne? Man liekas, ka jau vairāk man viņš jāgaida, jo vairāk es viņu gaidu un jo vairāk man gribās viņu gaidīt. Es gribu betu. Moši iet šovakar nopirkt jebējā betu. Lai cik jebējā. Tas skarbu neskanētu. Nebojā savu. Gaida spēle. Es domāju, ka tā nav pareizi. Es varu sasīt video. Man būtu daudz skatījumu. Nu, Latvijā? Nē, tev būs 500 skatījumu. Forši! Piedod, bet tā ir skarbā realitāte. Labi, ejam tālāk. Apstiprināts SimCity 5! Yes. Uz PC! Redzējās trailer? Exclusive! Kā jums patika vizuālais noformējums? Nesadzējis traileri. Ak, Dievs! Vizuālais noformējums vienkārši lielisks. Es ceru, ka tā spēle tāda arī būs. Bet tas ir nē, nebūs. Tur bija apakšā maziem burtiņiem rakstīt. No, es nelasu, es to ignorēju. Nē, nu izskatījās labi. Ok, jā, labi, tad nerunāsim par izskatu, ja tur bija apakšā rakstīts tā, tad nerunāsim par izskatu. Bet, kā, esi gatavs spēlēt SimCity? Jā, varbūt. Kāds no jums ir izpratis to spēli? Ir jūs būvējis tādu? Jā. Jā, es tur savu magistrālu vienu, tur metropoli, oj, cik labi bija laika. Nu, tu varēji tādu uzcelt vienu lielu pilsētu, kur darbojās un pelnīja naudu. Jā. Es nekad uz tikai tos... tie visi dabas aktīvisti man besi ārā. Dabas aktīvi? Tu esi pret zaļajiem? Jā, man viņi besi idejā spēle.
uzbūvēja savu to metro staciju, kur vajadzēja trusīšu alai būt nostartēji. Nu, tā tālāk. Jā, patikās vecajā daļā varēja, kaut kādās pirmajās daļās varēja palaist tornādo pa pilsētu un iznīcināt visu. Tas vienīgais, kas priecāja. Nē, ja runājam par daļām, tad Sims City societīs, vai kā viņš societīs, jā, bija pēdējais mēsts. Tas bija tāds sūds, ka es nezinu, es viņu paspēlēt nevaru ceturtā daļa, jo tas ir karelis. Tā ir laba daļa. Es nekad nevarēju tur saprast, kā lai es naudu pelnu, tāpēc, ka visu laiku man pilsēt mīnusos gāja. Vai jaunās daļas ir palikušas vieglākas, vai nav jāvēlk elektrību, ūdens un tur... Nu, ir, viņi paši saka, ka jaunais SimCity nebūšot sarežītākā SimCity spēle. Tā viņi nostāja. Tāds viduvējs gamers, kā es arī varētu paspēlēt tādu. Nu, jā. Labi, ejam tālāk! Street Fighter X Tekken. DLC uz diska. 12 personāži jau ir uz diska cilvēki ar uzkakojuši. Kāpēc tu gribi uztaisīt kaut ko neepisku, episku? Ar savu balstu embru. Kāds torpīgi! Enerģiju! Bumbu! Man besi jārāš tā ideja, kad manu mīļo tekeni saliek kopā kaut kādu Street Fighter. Bet... Jā... Man pat nav ko piebilst. Kāpēc es gribētu paspēlēt? Bet, nu, problēma ir tāda, ka uz diska ir 12 personāži, kur jau tagad ir spēlējami, kaut ko atklājami, un būs nopērkami kaut kad vēlāk par naudiņu. Mm-hmm. Fani jūtas nedaudz. Hovrangu, piemēram, nopirkt? Nē, nu, tāda problēma forša. Nu, kad tu nopērc disku, tur ir tie personāži, un tad pienāks, ka paies pāris mēnešu, toreiz tad to samaksāt savu naudiņu, un tad tev būs ties 12 vai 16, cik tur tie personāži. Nu, tad nevajag likt ar kopā neko tur. Bez jārā. Vajadzēja taisīt tekeni jaunu un mieru. Nepērk neviens tekeni. Es ka visi ir muļķi. Nu, labi, jā, okei. Okay. Forši, DLC uz diska un izspiež no jums naudu ar jauniem čārtiem. Jā, tā kā, ja kāds grib. Zem tupeles panākt. Jā, samaksāt naudu un baigi daudz tur fani reidžo. Un... Bet kādas starpības var reidžot vai nereidžot? Tas jau kamēr tu nopēc to spēli, Capcom sēž un ņirds. Tādu ļauno smieklus, tā kā mazo pirkstiņu pie mūtas turēdām. Jā, kā dzirdēju, ka tā spēle kaut kur maijā, laikam, uz PC arī iznāks, ja es nemaldos. Es sist pa klavietu. Baumas. Ejam tālāk. Visu epizodu mums baumas. Nu, mums ļoti reti ir. Varēju arī vienreiz pabaumot vienā podcastu. Jauns Xbox 360 ar baltu Kinectu. Pats, nu, pats viss balts tāds, tā kā sniegavīrs. Par škam? Par balts, kur joystiks kontrolēs ar, nebūs vairs tāds pelāks, cilvēki, balts. Balts un viss, nu. Viss, viņam ir balts galds un balts televīzors, un viņš grib baltu Xbox. Domā, ka nebūs kāds cilvēks, kas aizskien un nenopērk baltu, tikai tāpēc, ka viņš grib baltu? Protams, ka būs, un daudzi būs. Tur ir tā lieta, tā kā. Nu, es nezinu, vai, nu, tas ir vispār apspriešanas vērts jautājums. Bet vai cena mainās? Nu, man liekas, nosīt pa kaut kādiem pārspauniem, jā, cik es saprotu. Nu, tas ir bundles ar Kinectu baltu. Un... Cik es saprotu, tas ir viss nāk no tā, ka cilvēkiem ļoti patika Star Wars Xbox 360. Atcerieties. Bet tas jau tā kā RDD2 kaut kas tur izsities. Tas viss nākot no tās puses. Runājot par Star Wars, tā spēle vēl projām iznākusi. Un kad viņi tika solīti, liekas... Pagājušā gada beigās kaut kad ne uz Ziemassvētkiem. Bet tur bija kaut kāda jaunuma, varbūt nākamajā podcastā ir jāieskatās. Nu, cik es dzirdēju no mēdījiem, tā spēle, kā pirms gada dumji izskatījās, vēl joprojām izskatās dumji. Nu, nesaka nienam, kurš mājās savus galda tur šo te, tā trakā rūķa figūriņa. Yes, you buy Kinect. Un vispārējo, un... Saprot, viņam jau vajag to visu, to zvaigžņu karu episkumu. Viņam jau viena alga, kāds sastāvs tajā spēlēs. Mēs jau par to runājām iepriekš. Viņam vienkārši viņu vajag. Un jā, man patīk Star Wars, bet man nepatīk tik ļoti, lai es pirktu viņu spēli. Nu, es noteikti pamēģināšu, bet es nepirkšu. Nē, es domāju, ka tas vienkārši pierāda, ka šis pirmā Kinect veidojums ir nedaudz izgāzies. Nu,
Vienīgās... Tas vienkārši pierāda to, ka tev patīk ļoti troļļot. Kas nu, uzdienās nav izgāzies uz konsolēm? Ka nu. Zini, kas strādā uz motion control, dejošanas spēles? Bet viņas jau ir arī uz Wii un uz Move. Tur jau tā lietu, viņas visur strādā, un tas vairāk no... Un kad tanī brīdī, kad tu gribi uztaisīt kaut cik tādu jēdzīgu spēli, tad trīs tas neier kopā. Nu, visi tās kustības kaut kādas tur features priekš jebkuras konsoles, manuprāt, ir joprojām ļoti zemā līmenī, joprojām neattīstītas. Es nedomāju, ka mums vajadzēja noraut kontroli ar tik ātri no rokām ārā un teikt, ot, reku, mēs varam tagad šitā spēlēt spēles, jo īstenībā jums nav hardware, lai iedotu man spēli, kuru būtu baudām tādā veidā spēlēt, tāpēc vienkārši tomēr to vajadzēja atlikt pāris gadiem, izvērot labāku tehnoloģiju un tad dot mums visādus tur vicinājumos objektus. Nē, es domāju, ka Kinect 2 būs kaut kas jauns un interesants un aizraujošs. Un... Varbūt viņi kādu no tiem hakiem paņems sev. Kādu no tiem 100 hakiem internetā paņems sev. Jā, varbūt tevi ko teikt no sfēri. Es gribēju jau teikt pabakstiņu sūdainu koku. Es nezinu. Nu, ko. Viņš jau visu pateicāt. Labi, tad. Viņš vienkārši piekrīt. Vismaz mums ir kāds, kas piekrīt. Jā, rakstam uz baltā Kinecta. Kas tas es vienkārši nezinu. Jā. Fuj, cik tu rūpi. Jaunais iPad. Super grafika, super displejs, kas pārspēja manus divus monitorus. Un superīgs procesors. Un viņš vēl vispār tādas features, tur filmas var taisīt un fotografijas. Tā kā bļāviens šitais te Quentin Tarantino. Par kam tev viņu vajag? Nopērts Kindle, nopērts kameru un nopērts datoru un nepērts iPad. Muļķības! Ja mēs tev viss ir vienā ierīcē. 5 megapikseļu kamera, 30 kadri sekundē. Cik bija tam displejam izšķirspēja? 2000 kaut kas reiz 1400. Tur ir ļoti daudz pikseļi. Un tāpēc tur būs, laikam, cik satros 4-kodola videokarte. 2-kodola procesors. Un viss tā iekārta 10 stundas bateriju turēs. 10. Bet kāds viņam nosaukums? Viņam nav iPad 3. Nē, man liekas, ka nē, viņš vienkārši ir iPad kaut kāda ģenerācija kaut kāda tur. Gaņ jau kā iPad 3. Vai tad iPad 2 arī tā saucās iPad 2? Second generation iPad. Jā, tas būs kaut kāds jaunākais ģenerācija. Vienīgā problēma, kas man ar tiem iPadiem ir, ka katru gadu jauns viņš ir. Nefik tas vajadzīk. Saprastu vienreiz, nu, cik tur pirms 3 gadiem es nopērku to iPad, un man katru gadu jāpērk jauns, jo uz vecās jau nekad jaunas hardvers neiznāk. Man jāpērk atkal katru gadu jauns. Un viņš nav vēc produkts Apple ir Apple. Nu, bet tas viņa biznesa modelis, saprot. Nu, viņi izlaiž pirmo iPadu, kurā nav kamera iekšā, vai ne? Jā. Tā viņi izlaiž otro iPadu un paskatieties, mums ir kamera! Wow! Bet es taču tikko teicu, nopērc Kindle, nopērc datoru, nopērc kameru un visu un liecies mierā un aizmirst par iPadu. Nē, nu, es nezinu, neesmu redzējis to šo iPadu. Izskatās fucking amazing ierīce, ja kādam ir nauda, kas var atļauties. Vizuāli pēc datiem vispār izstāst. Jā, un tur vienkārši tā izšķirtspēja uz tā ekrāna. Tā izšķirtspēja, varbūt izskatīsies kā. Tas tā kā man divi monitori. Nu jā, tas pats man, nu, nav reāli. Kā to var ielikt arī mazajā 8? Vai cik... Un skaitas ekrāns, viņš jau maziņš ir. Tu tie pikseļi tik maziņi. Izskatīsies vienkārši episki. Nevajadzēs kamiju, nu karsēs visu māju, viņš saspiest. Komentāros Gumbrains raksta, kā jūs arī vispārēji varat rakstīt komentārus. Ko jūs domājat, kas notiks ar Sony Nintendo portatīvajām konsolēm? Sony un Nintendo portatīvajām konsolēm? Jā, kad iznāk jaunais iPads. Viņas joprojām būs tur, kur viņas ir, tāpēc, kad ir ļoti liela daļa cilvēku, kuriem nav tāda līdzekļa, lai iegādās kādu no jaunās paudzes Apple produktiem. Es uzskatu, tāda ir mana prognoze. Varbūt kādam ir citādāk. Jā, un čaļi no kā bija tie. Es pilnīgi aizmirsu vārdu. No tā stulbā ziņa, kurš man pēsīja ārā ar nosaukumu Unreal Engine. Teica, ka jaunais iPads būs šot krutāks par jau konsolēm šobrīd. Grafiskā veiksmējā. Nu, to es gribu redzēt. Nu, čau, tur 4-kodola videokarte. Nu, tāda izšķirtspēja.
Konsoles jau tikai 720 jau nevar uzgrūst, viņa jau nevar uzgrūst virsū, viņai tādu darbību bez normālas dzesēšanas, bez normālas barošanas došanas. Tas nav iespējams fiziski. Saprot, viņi var būt, viņam tur episkais kaut kāds displejs un episkais procesors, bet viņam jau nav tā barošana, viņam nav tā padeva ne strāvas, ne dzesēšanas, lai viņš spētu izdarīt tās funkcijas, kuras tava konsole spēj izdarīt. Jā, un runājot par to Sony un Nintendo, es domāju, ka tās iekārtas pērk nevis dēļ iekārtas, bet dēļ spēlēm. Tu, kad tu gribi savus Mario un gribi savus un čārtas sportīvu un ne jau dēļ spēlēm. Bet es tev varu uzdot jau jautājumu? Nē. Tu gribi jaunu iPad? Es? Jā. Nē, es nezinu. Es gan gribu. Es tiešām gribu. Bet man nav Man nav bijis tā ilgstošanās svaidījis. Varbūt, kad iepatiktos, bet man ir 5 gadi vecs telefons, un es varētu aiziet un nopirkt jaunu, bet man ir pilnīgi vienalga, nu. Es neesmu tā. Es pietiekami daudz pavadu laika pie datoru, kur vēl vienu iekārtu, kur man pieslēgt internetam klāt, jo nākušais solis ir vienkārši paņemt internetu vodu un iesprost sev. Es neesmu tāds tehnologi. Bet nākamā problēma, kas vispār ar portabultiem devaisiem visiem saskarās, ir kur tu lieto to iPadu, kur tu lieto PS Vita, kur tu lieto piemēram, to PSP un to Nintendo DS. Tu viņu mājās, tu sēdi, tu viņu nenesā līdzi. Es neesmu redzējis nevienu bērnu vai cilvēku, kas sēdētu kaut kādā vilcienā vai nezinu, kaut kādā tur autobusā un spaidītu to Nintendo vai PSP. Nu, pie mums varbūt vienkārši tas nav aktuāli. Ārzemēs gan jau tur... Nu, es arī tur klausos arī, ka neviens nenesā. Nav tur... Tas pārdomā, ne, tas lielākais procents. Kaut kādu spēlīt, piemēram, tos pašus Angry Birdus. iPhones pārsvarā auno to visu marketu, jo es nezinu. Nav tur tādas spēles, kuras es gribētu spēlēt, nu tieši, lai es ietu, piemēram, to pašu Uncharted uz PSP Vitas. Tu jau neapsēdīsies viņu kaut kādu autobusā un spēlēs. Tu jau sāci viņu spēlēt, tad tu iejūties. Piemēram, tādu kā Angry Birdus, tu viņus vari uzsākt un tad tur pabeigt. Tur nav lielas starpības, kur tu viņu pabeigt. Tāpēc arī... Nu jā, tā sportīvās spēles savā ziņā nevis ne tikai portīvā ierīts. Un kamēr cenas nebūs lētākas par 5 latiem tām visām spēlēm, PS Vita īpaši, tamēr neizdzīvos nekas no tā. Nu jā, Gambrains jautā vēl turpina. Jaunajam iPadam ir jauns GPU 4 kodoliem. Tādā gadījumā var ņemt vērā faktu, ka tas ir labāks par PS Vitu. Es domāju, ka nē. Nu, tāpēc, ka tur dažādas arhitektūras, tur nevar zināt, ko tā videokarta ir spēja un ko viņa labi ir. Ot kā tā iPadam ir nereāla kā izšķirtspēja un tur vajag daudz. Bet vai tad, piemēram, nav atšķirība tāda, kad PSP, es atvainojos, PS Vita ir izstrādāts priekš spēlēm un iPads ir pielāgots spēlēm? Nē, es domāju, ka iPads tika izstrādāts kā portatīvs dators, uz kura ir attīstījies spēļu tirgus ļoti strauji. Un... Kamēr TV's bija dzīves, tad par spēlēm tur netika nerunāts, ne minēts. Viegli smilts Stīviem. Labi. Battlefield 3 Close Quarters DLC. Nu ko? Battlefield ģīmi. Krājam naudu. Kur krājam naudu? Ņemiet mani naudu, dodiet DLC. Es gribu jaunas kartas. jaunas iespējas. Man vēl pat back to car kāda nav. Ai, tu arī nepirksi. Šeimoņu. Tu neesi īsti Battlefieldists. Tu neesi mūsu klubā. Es tiemžēl esmu, man liekas. Nē, tur jau tā problēma. Zini, kas pats tracinošākais. Mēs spēlējam 4. Un 3 cilvēkiem ir DLC. Un mēs varētu spēlēt jaunās mapas. Bet ir Jānis, kuram nav DLC. Un tāpēc mēs... Man pietiek ar to, kas man ir. Man tas Battlefield liekas tik liels un viens mačs. Aizņem tik daudz laika. Un viss tas prasa tik daudz enerģijas. Un naudas un vispārējā, ka man pietiek ar to, kas man nevajag DLC. Vēl ne, varbūt pēc mēnešiem diviem man vajadzēs, bet nu šobrīd man nevajag. Un šobrīd man pat negribās Battlefield spēlēt, man ir skairījums. Nu jā, runāju. Tu jau pašu spēli nopirki 4 mēnešus pēc iznākšanas. Battlefieldu? Jā. Nu te jau nav nemaz tik vecs. 4 mēneši. Nu, oktobrī laikam iznāca, jā. Nu, jau tu traki. Jā, 28. Bet jūs taču redziet, es neesmu Battlefield fans,
bet es uzskatu, ka tas ir labākais, ko cilvēks var šobrīd, viskvalitīvākā, vislabākā spēle, ko cilvēks var šobrīd nopirkt un spēlēt uz datoru, bez šaubām. Man, bet, man vecais tas... DLC nepatika, jaunais izstāsts būs interesanti. Call of Duty stilā viss saka. What the fuck? Tas tieši man nepatika, es nezinu, es negribu. Man jau pietiek ar to metro un to Terran Highway, kur jau viss tā ir saspiest. Es negribu kaut kādu vēl tā kā vairākas mapes kā Grand Bazaar, kur tu skrien pa maziem koridorīšiem, izskrien tonna čaļu, tevi sāk mačīt un tev tur jāsāš jāgaid. Man tieši patīk tieši tāds. Tas ir kā kurš cilvēks adaptējās kādam spēles stilam. Piemēram, man arī ļoti patikās Grand Bazaar, man ļoti patikās tūs mapes. Un es neiebildu spēlēt arī Team Deathmatch, kuru citi vienkārši ienīst Battlefieldā. Es cienīšu Team Deathmatch. Nu jā, nu redz, ir dažādi cilvēki dažādām prasībām, bet kaut kā tomēr Battlefield spēja viņus visus apmierināt kaut kādā veidā. Ne, bet iespējas visiem. Tu Team Deathmatch, tu daudz cilvēku ar spēlē. Nu jā. Tā jaunais Battlefield 3 Cold Squad papildinājums būs ļoti šaurs. Jauna iznīcība. Tie, kas ir iegādājušies jauno papildinājumu Back to the Carcant, tie zina, ka iznīcība jau ir tur uzlabojusies daudzkārt. Vienkārši, man liekas, dubultā ar standarta kartēm. Šī būs vēl vairāk. Un tie, kas spēlējuši Battlefield 3 single player, noteikti atcerās, ka pa Franciju tur pa tiem visiem ofisiem, kad tur sienas šķīst ārā un tur galvi lido. Un viss tas ir fucking amazing. Tad būs viss tas te. Un cik es redzēju, tad noplūda kaut kāda bilde, tās kartas būs stipri šauras. Es runāju par šaurumu ziņā, tad stipri šauras. Kaut kas varētu būt Counter-Strike mapas lielumā. Nu kaut kas tā kā Steam Deathmatch, kaut kas Steam Deathmatch lielumā, man liekas, standarta. Ja jābūt ierobežojumiem, tad arī uz izmēru spēlētāji citā. Jā, tas ir tiek, ka tur nebūšu. Tur pilns kaut 16, man liekas, maksimāli tik atbalstīs. Nu, tad varbūt, ja to viņi izdara, tad tas viss var veiksmīgi nostrādāt. Es gribētu pat vēl mazāk, 12 minimālais, lai būtu. Fui, maksimālais. Tu domā? Jo mazāk, jo labāk. Nu, tad spēlē pats ar sevi. Nu. Ej, iekāp helikopteri, ietriecies punktā kādā un met mieru tam visai padarīšanai. Labi. Ok, vēl kaut kas par Battlefield 3 jūties prātā. Kaut kāds negatīvs. Vēl kādam ir kaut kas sakāms par Battlefield 3? Nē. Un tad ejam pie dienas skaistās ziņas, kur tagad visi šie te, kas sēdēja un bastoja skolu, negājas skolu, sēdēja mājās pie PlayStation 1 un spēlēja Tony Hawk's Pro Skater. Pasaka vēlreiz to nosaukumu. Tony Hawk's Pro Skater. Viņš atgriežas HD formātā šoreiz uzlabotām vizuālām, dažādām fīčām un viss ir ļoti skaisti, bet vecās labās mapes un vēl dažādu citu mapju pievienojumu no vecajām labajām spēlēm, tā kā paņemiet visu Tony Hawk's spēļu sēriju, saspiežam kopā vienā bumbā un iedodam gameriem HD formātā. Lūdzu. Pirmais, ko es gribu, vai ir mūzika tāpat? Es ceru, ka būs tāpat. Es nevaru atbildēt tev šito jautājumu, bet man liekas, ka būs tāpat. Jo gadi iet uz priekšu un licences ir, mūzika ir, kas mainās. Mainīšu, jā, bet es gribu to pašu mūziku. Nedod Dievs, ka būs cita mūzika. Un redzēju, video var iet pastīties, tēmās ir video, var piespēt linku, un tur viss vecās kartas no... Vecais krabis. Proskaita ar divi jādu pa skolu. Vecais krabis. Tas resnais čalis braukā ar to kartu. Tur kaž fucking amazing spēle, kurā paudīts miljoniem stundu. Savākt vārdiņus. Jā. Labi, pārlekt pār helikopterim. Mm-hmm. Paceļās viņš gaisā. Labi, bez spoileriem. Tiem, kur nav spēlējuši. Vienīgais, ko es gribu no Pro Skatera jaunā, ir, lai man būtu bailes. Lai es, kad brauktu uz rampas un liektu ļoti augstu, es zinātu, ka es nokritīšu, es salauzīšu roku kāju un pārlauzīšu muguru kaut. To es gribu. Hardcore mode, ķipa. Jā, nu es gribu, lai būtu, nu ja man būtu bailes, es negribu, es tur nokrītu, paslīdēju, tur es gribu, lai es piedomātu pie katra trika, nevis tur pogas spaidītu un haļau kaut kā. Es ļoti gribētu. Tā nebūs. Idejas ar citu, piemēram, kaut kādam multiplayer competitionam, ja viņi kaut ko tādu ievietos iekšā, tas būtu vienkārši perfekt. Nevis cilvēki vienkārši taisītu kaut kādus ārprātīgākos glitches un salto, ne trakos kaut kādus un vienkārši glitches tādu spēlē. Saka, vēl runā par ārprātīgiem trikiem. Nu? Jā. Nē, tā man visvairāk priekšu. Nē, ir ok. Ir tā ir arkāde, tur nekāda realisma nav. Un tieši tas viss trīs spēļu sērijā visiem arī patika, tā bija ārprātīga arkāde, ka tur
tie notikumi vienkārši debīli. Un... Viss bet just for fun. Bet ir kāds, kas zina gliču labāk par tevi, un tas man besjārā. Tur jau tā lieta ir. Es dzeru, ka viņi notvīkos visus tos no slaita uz manuālu, un uz, no manuālā uz slaita un uz backflip uz slaita. Es domāju, ka, tur, tos... domāju ka tur būs multiplayer kaut kādi tie leaderboardi. Man liekas, ka nebūs. Es domāju, ka būs, tāpēc, ka nu, tas tā kā būtu mūzēnīgs tāds solis. Nu, kad ir jauns zins, jauna grafika, tad varbūt arī viņi tomēr varētu iemest visu iekšā. Bet tās mapas skaistās. Es vienkārši gribu apakaļ, es gribu tur apakaļ. Es saku, es gribu noslēgt par helikopteru. Vienalga kāds zins, vienalga kā iztās. Es vienkārši gribu to vēlmēreiz izdarīt. Jā, tā spēle diezgan grūta ir. Ja tu nezini, kur viss atrodas un kā pareizi uzlikt, tad diezgan grūti viņi iziet. Tā kā tie, kas ir spēlējuši, tiem būs priekšroka. Jā. Kad atsakas pāri bomžiem bija jāvāc un kurti jāvāc un Forši. Kaut kas. Jā. Labējiem pie nedēļas jautājumu. Pagājušajā nedēļā mēs jautājumu, vai tu atbalstots LVS sociāli? 79% pateica, ka jā, 21% pateica, ka nē. Tad 79% meluķus detektēt. Nu. Es domāju, pie tās tēmas mēs vairs neatgriezīsimies, ka viss ir izrunāts un prieks, ka Arī visi klausītāji izcēlās un bija patīkams draugu ieteikumu un Twitteru klāsts un tur tas skaits. Bija? Bija. Varši. Tad, tad tiešām cepumi kaut kādi ir jādod. Nezinu, vai jāstāk. Tie bija tiešām tie 80%, kas tur saka. Bet nu bija daudz patīkami. Tā turpiniet. Ja nē, jūs jau zināt. Mēs atgriezīsimies pie šīs tēmas. Mēs atkal atgriezīsim. Atkal mums jūs visi jālumā. Labi. Šodnedēļ jautāsim, vai tev interesē spēļu HD remake'i, vai kāds ir kaut kādu labu spēlējis HD remake'u. Tur bija Lara Crofta, bija kaut kāds... Resident Evil, jā, HD remake'is bija. Un... Nu jā, vai kāds to spērk, vai kāds pieņem, kāds interesējās. Jim Earthworm. Eko, uzvūs raksta komentāros. Atcerieties tādu Comic Zone. Comic Zone, jā, atceros. Nu, viņš... Tur bija cauri komiksam, jālāc caur sienām, jāstāst. Tā bija super laba spēle, tādai vai tad HD labi, remake, labi. Viņš saka. Jā, laba ideja. Tu sūti viņiem e-mailu un varbūt dabūsi kaut kādu atbalstu no viņiem vismaz vienu spēli pavēlt. Mm. Labi, tad ejam pie klausītāju komentāriem un jautājumiem. Jā. Jā, Grifs, podcasts kā vienmēr labs, paldies jums. Lūdzu. Mēs centāmies. Nosvier pats klūdzu. Paldies. Kursu vilks. Ko? Kursu vilks. Jā, jūs okay. parasti skeidojat ar PlayStation. Cilvēks? Jā, tā rakstīts. Nē. Niks tāds ir. Kursu vilks. Laikam tas nezinu. Jūs parasti skeidojat par PlayStation 3, ir sevišķi Jānis. Es nekad neskeidoju. Tad arī neiesaku draugiem. Tātad ja tu esi vainīgs pie visu. Ja kāds šeit heito, tad tas esi tu es? Facebook. Šis karš ir jāatrisina. Es? Šitā neiet cauri vienkārši. Neparakstīsim mēs nekādu miera paktu. Nē, mēs neviens neheitojam. Mēs vienkārši uzturam intelektuālu sarunu un argumentējam savus viedokļus. Es nezinu, vai vienmēr tas izdodas. Dažreiz vienkārši nedaudz sūrākā veidā, bet heitot, nu tad vienkārši ir tas vecums, kad tu izaudz, kad, nu... Ka nav vairs jēga heitot, nu. Nu, es par viju. Mēs zinām. Jo, nu, tad pienāk tas laiks, ka tu esi tik daudz troļojis fórumos un internetā, ka tu vienkārši vairs nevar to padarīt, un tev vienkārši vairs neinteresē, ka 150 reizes cīnīties, kur konsolu labāk. Man liekas, tu muļķības runā. Jo, bet, nu, jo tu pieaudz un gribās jau intelektuālas sarunas veidot. Tas nekad nenotiks. Hell at your boy! Xbox 363 suits PlayStation 3 for life. Jā. Jā. Labi, ok, ejam tālāk. Skrams! Manuprāt, kompānijas, kas vēl neko stulbu nav izdarījušas, ir Rockstar Games, Naughty Dog un Mojang. Atceries, par ko iet runa? Jā, iet runa par Minecraft, par GTA, Un par Uncharted. Uncharted. Jā, ka tie čaļi esot vēl joprojām normāli un uzticami, ka nepistās ar visādiem atvainojiet par rupiem vārtiem. Nu, Rockstars ir lielus sūdus, man liekas, ar Lanueris sataisīja. Nu, bet viņi tikai izdeva. Viņi paši nestrādāja pie tās spēles.
Nu, bet vienalga, viņa tur bija saistīta. Nu, labi. Jo, man liekas, Rockstar Games... Viņa vārds tur bija, un grozēs kā grīt. Rockstar Games, man liekas, visiem tiem GTA, tur foršus DLC izdod liels, un Tonija Geja, kas atcerās, tas bija foršs DLC. Jā, tas ir episks, vienkārši. Thumbs up visiem čaļiem. Es domāju, ka es tev piekrītu. Un arī par Mojang. Mojang arī, tāpēc, ka viņi... Nu, Mojang mēs varam vēl pastrīdāties, jo viņš ir tikai savā... Nu, sākums. Nu, bet redz, kā ir, bet visi tie, kas iegādājās spēli, viņiem nav ne update, ne deals, vienkārši spēle attīstās uz priekšu, bet nevienam nekas nav jāmaksā, un cilvēki vienmēr maksājuši pa salīdzinoši zemu cenu. Kaut arī viņi varēja pāriet uz kaut kādu update, tur tirgot jaunos versijas pa naudu. Un apsties, cik daudz pircēja ir tā spēle, cik daudz viņu reāli nopirkuši, kaut gan nokačāt spēle, man liekas, ka nav citas. Nelegālās spēles, kur varētu tik ātri un tik vienkārši nokčāt. Un tādī pašā laikā spēlēt multiplayer. Jā, un tas pats tas galvenais, kā viņam bija noč. Nāc, un tvītrīčs pateica tur vienam čalim. Nu, ja tev nevar atļauties tagad, tad jā, pirāti kačā. Karā nost. Kačā nost. tā ir viņa nostāja. Ja tu nevar nopirkt spēli, nepērc. Jā, kad būs nauda, tad nopērc. Tāpēc jau arī viņa serveru strādāja apodizot. Jā, labi. Skrams turpina rakstīt. Vai tad jūs nepelnat ar tām reklāmām, kas ir lapā, ir? Vai tad mēs, nu, varbūt tu man gribi kaut ko pastāstīt, varbūt es kaut ko nezinu. Ja kāds nesaprot situāciju latviešu tirgu, tad spēļu portāli, liela apakšsvītra, nekad nepelnīs naudu Latvijas tirgu. Atbild par tām reklāmām. Nekād. Labākais, ko jūs kaut kad varēsiet atpelnīt ar spēļu portālu, tas varbūt samaksāt pa serveri mēnesī. Un, tāpēc, ka pirmkārt pie mums neviens nepērk spēles. Cik procenti pērk? Tas, man liekas, zem 10%. 5% no viss, kas spēlē spēles, nepērk spēles. 95 arg. 50% vēl spēlētājs. Jā, otrkārt Latvijā nav neviena normāla spēļu portāla, kuram būtu cilvēks, kuram varētu maksāt algu. Un kur viņš cerām dienām ņemtos un kaut ko vismaz divi cilvēki. Padomājiet, cik tur, lai tādu spēļu portālu sākt uzturēt, nu, iedot vienam cilvēkam samaksāt algu. Tas vismaz vajag 500 lati mēnesī. Un pamēģina atpelnīt tādu portālu. 500 latus mēnesī. Tas ir pilnīgi par to nerunāt un nediskutēt. Nekad neviens spēļu industrijā pie mūsu Latvijā nepelnīs naudu. Nu, varbūt tik stipri, ka nekad varbūt nē, bet nu, vismaz nākošos 5 gadus es stabili redzu, ka tas nav atpelnām pilnīgi nekādā veidā. Jā. Tāpēc mēs dzīvojam tikai uz jūsu draugiem ieteikumiem, Facebookiem un tīru uz tādu pilnīgu un pilnīgi tādu nu, tīru sociālu atbalstu, ka jums interesē, ko mēs daram, un tad mums interesē, lai mēs to darītu. Jā. Kā tur izstiepties vai neizstiepties. Viss tas ir tīrs entuziasms. Un mēs tagad esam naudu prasījuši. Es tev esmu prasījis naudu, Jāni, kādreiz. Par ko? Nu tā, lai tu nāc no OC prasi naudu, lai tu maksātu man kaut ko. Kaut kas ziedojums. Nē, nu, labi, nē, nu, šis viss ir vienkārši tīrs tādas tā kā vienkārši entuziasma variants un viss. Jā, ja, nekad neesam prasījuši naudu, nekādas tur. Viss tas ir tīrs entuziasms. Ja. Tikai viss, kas jums tiek prasīts, tas ir, ja jūs redzat, ka ir labs apskats, uzpožam ieteikt draugiem Twitter pogu. Jums noklausījāties podcastu, jums patika, iespiežam to pogu un viss. Un kā jau es teicu, ka neviens neko nepelnīs te. Un tāds mērķis nav, un es neesmu stulps, jo kāds domā, ka viņa spēļu portāls kādreiz pelnīs baigo piķi, tad viņš vienkārši stulps. Un otrkārt, vispār latviešu spēļu portāli nav konkurentspējīga rāzimē, kur spēlētāji. Un treškārt mēs dateksam maksājam, nevis viņa mums maksā. Jā. Labi, mums vienkārši nebija ar ko aizpildīt vienu labu ja sūju. Ja mēs ar to dateksu labi atpelnām, tikai lai samaksātu mēnesī pa serveri izvietošanu. Un tas ir labākajā gadījumā. Viss? Tas runājot par reklāmām un latviešu datorspēļu nākotni kā tādu portālu nākotni.
Skrams jautā, vai jā. Latvijā iznāk kāds žurnāls par spēļu tematiku? Es nevien nezinu. Nav spēļu. Spēļu pasauli, ne? Taču, vai tu tāds vai? Ir? Tu pats dzīvi? Spēļu pasauli. Bija, bija, jā, ne? Bet vairāk jau nav, man liekas. Tad, tad tikai Krievu kaut kādi ir žurnāli. Man liekas, žurnāli tā tā. Kā tu teici, ar spēlēm neviens nepelno Latvijā. Nu jā. Man liekas, man liekas, žurnāli kā paši pa sevi tādi izmirst un paliek tikai tādi lieli brēži. Nu reiķinies, lai piemēram, lai žurnāli uzturētu jā, kaut kādu laikrakstu, piemēram, tur nevis laikrakstu, bet nu, tāds žurnālistiski apskats spēlēm, piemēram. Viņiem ir, lai uzturētu to žurnāli, jāliek iekšā reklāmas. Reklāmām ir jābūt par spēlēm, tāpēc, ka tas ir spēļa žurnāls. Bet kāda jēga no spēļa reklāmām, ja neviens nepērk spēles un visi viņi siet uz ark kačāt? Tārpiņš! Vajag vēl vienu troli podcastā. Checkbox. Ričīs. No epic intro. No epic intro? No, kāpēc? Kāpēc? Nu, nav, nu. Nav enerģijas. Vābla. Nav vābla. Evol, kuru spēli tu ieteikti uz PlayStation 3? Gran Turismo 5 jau cilvēkam ir. Vienkārši jāuzdāvina kādu spēli, tāpēc prasa. Nav svēru, ko tu ieteiktu? Uz PlayStation 3? Es ieteiktu nopirkt Xbox. Paga, nu, cilvēks prasa pēc palīdzības, tagad roka. Nē, es ieteiktu vai nu Killzone 3, vai nu Uncharted 3, vai nu Little Big Planet, kaut kādas otrais. Es ieteiktu Killzone 3. Jā, tā ir epic. Es ieteiktu Uncharted 2. Tā tad jāņem ir Little Big Planet, jo tā, kā es dzirdu, tā bija vietnīgā nenosauktā. Es domāju, ka uz PlayStation 3 ekskluzīvas interesantas spēles liels tur var izvēlēties un kā jāzina jā. Tik gaumi ir. Tās spēles visas ir pietiekami kvalitatīvas un atšķirīgas, lai jūs tos individuāli pieredzi tā kā. Just go no, for it. Tu vēlēsi kaut ko piebilst? Nē. Aliansīs. Vai kā gribējās kādu foršu intro? Mēs jau izrunājam šo tam. Uzuls, nezinu kāpēc es Assassin's Creed gribu pielīdzināt Call of Duty. Ko? Tas domāts tā, man liekas, ka viņi katru gadu iznāk. Tipa tirgošanas ziņā. Nu, bet es domāju, ka tas ir models ļoti, ļoti daudziem izstrādātājiem un spēļu. Viss, kura spēle tagad neiznāk katru gadu? Nu, viņas ir kaut kādas 10 varbūt, bet visas pārējās iznāk igadēji. Igadēji vai pa 2 gadiem kaut katru? Jā, nu, 2 gadi, 1 gads, jauna daļa ārā. Man liekas, pagājušais gads vispār bija 3, tur Battlefield 3, Modern Warfare 3, un tur Uncharted 3, un tur viss kaut kas tur bija vienkārši 3. Jā, un šogad atkal būs 3. Daļa Bioshockam, un būs 3. Daļa Diablo, un nu, viss katru gadu kaut kas nāk ārā, nu, jauns tai nu, katru vai katru otro gadu. Jā, un tad ir īpaši individu, kā Assassin's Creed un Call of Duty, kas īpaši izceļās, jo satura atšķirība ir stipri zema. Ja viņam naudas ir daudz, no kur likt? Nu, bet ja cilvēki pēr, kāpēc ne? Nu, biznesa strādā. Nē, tur ir jau tā arī, ka, piemēram, pie Revelationiem strādā tur cita studija, un, piemēram, pie Brotherhood arī cita, tur viņa taču daudz viņa ir. Ir Francijā, kaut kur Amerikā, un tad viņa sadalā objektīvus visiem. Viss štancē. Štancē, tā kā zīmola. Nu, turpinu jautājumu. Kā jums konsolēm spēlējat Battlefield 3 uz Xboxa? Nē, nespēlējam Battlefield 3 uz Xbox. Viņš nav spēlējams uz Xbox. Xbox viņu nevalka. Tāpat kā viņš nevalka Bad Company. Viņš vilka Bad Company 2, bet ne Bad Company. Nu, vienkārši tā ir. Es nezinu, no sfēra, man liekas, arī Xbox, ne? Tikai tāds, jā. Tikai tāds jā. Kuram papagailes un koka kā ir. Arr. Nē? Jā. Jā. Xbox ar koka kājiem papagaili. Labi. Uzuls. Nezinu neko par Minecraft uz Xboxa. Būs, jā, būs. Kad viņi solīgi? Pagājuši gadus beigās solīgi. Vasarā, šovasar būs. Būs šovasar. Tā kā Xbox ar Kade. Viņi pateica pēdējā konferencē. Summer ar Kade vai kā viņš bija, ne? Uz to? Es nezinu. Nu, jā, uz vasaras kaut kādām arkādēm. Jā, redzēju screenshot. Nu, Minecraft kā Minecraft. Nu, jā. Tikai ir mazāk izšķirspēja, tā kā uz PC. Redz, es baidos, ka tur nebūs ar to, kad tik viņi tur nesadarbosies ar bišķīt ar zini tā, Nvidia Physics X, jā, nu, no. Kas iztā, tāpēc, ka principā, kā sanāk, Minecraft ir Java aplikācija, jā, nu, uz datoru. No. Nu,
Un man liekas, ka viņi tur visu salīdzis putrā uz Xbox un būs baigā ekrāna dalīšanās, bet tā ir mana prognoze un redzēsim, vai tā būs taisnība. Ok, par šom tu tie Nvidia? Tāpēc, ka viņi izstrādā šitām arkādēm, tos tur portē viņu vai kā viņi dara, es nesaprotu, es neesmu tehniķis. Bet es It zinu, kā jau Xboxam ir AMD videokarte. Jā, es saprotu, jā, nu, bet nu, tāpatās uz Xbox nopērts spēle, ja, un viņai apakšā pēkšņi Nvidia parādās, ka kā izstrādātājs un pielāgotājs priekš Xbox, es nesaprotu, kāpēc tā noteikās. Tā bija, piemēram, ar vairākām Unreal spēlēm bija tā, kad Nvidia fonā rādās kā logotips. Un neskāpēc katru reizi, kā es ieradzīju Nvidia logotā, man dalījās ekrāns trijās daļās. Tāpat arī bija ar Blacklight, ar pirmo Tango Down. Arī tur kaut kāds sakars ar Nvidia un viņi vienkārši dalās daļās ekrāns. Man liekas, tur nav nekāds sakars ar Nvidia, vienkārši viņi lieto kaut kādu Nvidia tehnoloģiju, kaut kādu tur fiziks, nu, kaut ko tam līdzīgi. Nu, tieši tā, nu jā, bet es tev tieši to tikko teicu, troļa kungs. No shit! Captain Obvious. Captain Obvious. Tur jau tā lieta, tāpēc es vienkārši baidos, kā tas viss pasākums beigsies, vai viņi būs tik kā viņi izstrādās, kā viņi pielāgos viņu Xboxam. Tas ir jau, viss jau ir forši, ja viņi to izdara veiksmīgi. Kāds jūs mīļākais ierodas iekš Battlefield 3? M14. Pabaksta viņu ar koku. Nē, es gaidu jūs. Es nopēju. No, kāds tev mīļākais? Man, ja mēs runājam par baudu, un par kuru man visvairāk... Labi, patīk man, kas pa baudu. Patīks. Raidīt, tad tas būtu nazītis. Oriģināli atbild, augstais ierocis nas. Man visvairāk ar viņu baudu, man patīk, es pie muguras, hops, snaiperis, nav. Bija snaiperis, nav snaiperis. P90 bija ritik labs, pirms viņi nonerfoja. Ui, ka es kills viņu vācu. Vienkārši uzliet sarkano red dotu un nemērķē, tā kā Call of Duty vienkārši skrien un šauj. Baigi labs, bet tad viņi uznerfoja, lai viņam ir. Jo viņš bija vienkārši tā kā snaiperis gandrīz vai... Nu jā. Bet tas tāpat joprojām ar viņu skraita, tāpēc, ka citi ieroči ir priekš gejiem. Bazooka arī nav slikti. Nē, C4 vēl ir forši. C4, jā. Jā. Kā tur ar Claymoriem? Battlefield ir Claymore? Ir. Jā, so ir. Gej. Ko? Es šī nespēlēju tik daudz. Es tāpat tās serverī visu laiku esmu pirmais. Nu, otra gala. Tas tu sevi skatījies, ne, man es vienkārši biju tavā šnīte. Jā, uzvils izmēģināju uzspēlēt I am alive, kāds negaidīja to. I am alive? Jā, I am alive. Tas ķipa tā kā bija šī tāds arkādisks veids spēlēm uz Xbox un uz PlayStation arī, jā? Nē, tikai man liekas uz Xbox. Es tikai uz Xbox, bet man liekas, ka viņš baigi līdzīgs ar šitam te, kā bija tam grāmatu rakstītājam. Stāstītājiem, kas tikos... Jā, bija šī nav kaut kas līdzīgs tam. Nu, tur kaut... Es skatījos kaut video tur. Pasaulē notikusi katastrofa, un tad tur ņemies tev, tur ierocīja viena lode, un tāds izdzīvošanas pasākums. Uzvils varēja apskatu uzrakstīt vienkārši. Es tā domāju, ja tu esi tik... Tik labs. Jā, tad tie, kas nezinu, tad OCLV, tad pie tavu profilu tāda liela dzeltena pokura uzspiest un pievienot rakstu. Malač, varam tā. Ja jums ir gramatisks iespējas un jūs varat kaut ko interesanti uzdrukāt, droši. Gramatiskas zināšanas, tu gribēji tēt? Gramatiskas zināšanas, jā, lai vismaz lai, nu tā, lai garumzīmes vismaz ir. Bet cik es esmu dzirdējis, tas I am alive nav nemaz tik labs. Es paliekšu kāpēc, pagīdīt. No? Piemēram, tur nav tā realistiskā faktora. Čalis staigā ar kameru, viņš visu dokumentē, un viņam baterēja turas 2 nedēļas. Tu pieskrien pie, nu, es pats biju izbaudījis to paspēlējis. Tu pieskrien pie čaļa, nu, tur grupas parasti, zina, tur rāda tos visus scēnas, kur tu pieskrien pie čaļa, notēmē uz viņiem ar pliku, nu, cipā, tukšu ieroci bez patrāma, viņi tur paceļ rokas, ne, šoji mums tevi laidīsim pro. Kā tu uzreiz nolaidi ieroci un domāji, ja tālāk viņi jau tev uzbrūk. Tu atkal pagriez pret viņiem ierodas, viņi atkal, nevajag, nešo, mēs tā nedēļ. Atkal nolaikt, atkal, un atkal viņi tā uzbruk. Tas ir Ubisoft. Vienkārši, what the fuck. Ubisoft, viņiem, tas ir standartā. Izdomāt ritīgi labu ideju, pievienot 3 iespējas, un nekad to neizdarīt līdz galam.
Man arī nepatika tas, kā tas stamina mīters. Nu, viņš baigi tur. Tur atkal visa cīņa. Tu jau vairs neesi kāsiens, turies, cik gribi tev tur jācīnās par to, vai tu tur noturēsies, vai to. Nezinu. Nekas tā stamina bija pārspīlēta par. Maize! Nepiekrūt tam, ko Vū teica par Intel Core i7. i5 un i7 vienāda jauda. Intel Core i7 ekstrēmi procesori ievarēm iespaidīgākā veikt spēja. Go back. Internetam nav taisnība. Pasaki viņiem. Nē, problēma tāda, ka es jau neteicu, ka i7 ir, ka nav jaudīgāks. Es runāju, gāju par Steambox runu un es teicu ko, to, ka price performance tādā boksā īsti nebūtu jēga likt i7, ka tas izmaksātu pārāk dārgi. Tas, ka, protams, ka i7 ir ātrāks, tas ir Captain Obvious. Nu. Tur ir 5 un tur ir 7, jā? Jā. Tāpēc 7-nieks ir bišķi ātrāks, jā? Jā. Tur nav vairs 5, tur ir 7. Jā. Nu, redz, skaidrs. Kur palika 6? 6, tas jau kaut kam citam domās, tas jau nav te. Nu kā, ir i3, i5, i7. Kur palika 4? Man ir matemātiku problēmas. Kur palika 4? Ričīs! 4 aizgāja pie AMD. Ričīs! Konī 2012. Shut the fuck up! Es negribu... Vai kā es tagad varētu runāt par to tēmu, bet nu labi. Nu, kas tur? Kaut kāds tur? Čalis savāc piķi labdarībā, paņem sev visu un maz daļiņu iedod labdarībā. Jā, aizbrauc atpūsties Kanārijas vēl. Nezinu. Es domāju, ka tur... Viss nerunājam par to. Es domāju, ka tur nav ko runāt. Labi, nerunājam. Sūdīgi. Es domāju, ka tas ir pilnīgākais muļķības. Un tur vai no atombumba. Arī... Risinājums. Jā. Ok, tālāk mums vēl kāds komentārs varbūt. Burg. Gah. Dog. I want Battlefield 3 videos. Internetā pilns, man liekas. Ej, un skaties, cik uziet. Viņš grib varbūt latviski, tad ieeja manā kanālā kaut gan... Tie jau tur divi video, tie veci. Bet viņi ir ļoti gari. Ir veci. Mr. The Chemical. Roboti. Ā, tas bija pirāti. Pirāti, roboti un ņindas. Viņš saka, ka roboti ir labāki, jā? Mm-hmm. Nu, nezinu. Nu jā, ok. Nu, labi, tas viņa viedoklis. Viņam internetā cilvēkiem arī var būt viedokļi, kaut arī saprot, ka to nevar samierināties, troli. Nu labi, es viņam piekrītu. Roboti ir diezgan krūtas pasākums. Gumbrains. Pārskaitīt kādas 5-10 lats no savu stipendijas, tikai neatņemiet man OC podcastu. Kā jau es teicu, mums nevajag tavu naudu. Mums viss, ko mums vajag, tikai tas ir tavu atbalstu. Pirkstu augšu. Jā, tu mums zapus tur ieteikumus draugiem un viss mums nevajag tavu naudu. Ja es gribētu pelnīt naudu, tas būtu... Viņš strādāt overtimes. Es vienkārši, dien jā, es varētu aiziet, man liekas, vienu sestdienu pastrādāt un nopelnīt vairāk nekā tavu OCL varētu nopelnīt gadu laikā. Tā kā jā, vienkārši esiet aktīvi. Esiet aktīvi, atbalstīt OCL un mums vajag kaut PR no cilvēka nolīgt. PR? Kas manā vietā izdomā visādus tekstus, lai apmierinātu publiku. Man ir ideja. Klaus. Viņš svētdienas vakaros negrib skatīties tos latviešu cirkus palentējumu, labprāt klausās OZL podcastu, tā kā. Jā, un Klaus varētu atgriezties podcastā. Kur Klau? Kur tu esi? Mēs varētu būt 4 troļi. Too much troļi. mēs būtu troļi kvartets. Kvartets. Labi, paldies, tikko izdomāji. Jā. Podcasta nosaukumu. Labi. Ķieģelis official. Kāds kaut ko aiztiek, kaut kāds pilds palsts. Es atvainojos. Turpini. Neņem galvu, turpini. Lai tā būtu pēdējā. Turpini. Kaut kas fonā vēl uzlo, mīksto. Ķieģelis official. Es nodomāju, es pirku konsolu. Ko lai labāk pērk PlayStation 3 vai Xboxu? Vī! Nekādus Xboxus. Es domāju, ka jānapēk labāk dators. Es domāju, man arī jautājums. Kāpēc tu gribi pirkt konsoli? Tad jau tu noteikti zini, kāpēc kādu konsoli pirkt. Ja tu gribi kaut kāds ekskluzīvas spēles spēlēt vai kaut ko tam līdzīgi. Jebkurā gadījumā
tagad pie konsoli, man liekas, īpaši nav parādīgi. Tīpaši, ja tev ir labs gaming PC mājās, tieši tā, pagaidīt, jā, pagaidīt jaunāko kādu paudzi, jo nu, pēc divi gadi būs, nu, pēc gada divi gadi būs. Un tad... Nē, viņam zin kā, mēs varam ieteikt, viņam tā nepērc jaunu konsoli, bet nopērc to pašu naudu jaunu videokartu savam datoram. Vai arī tur procesori vai ko, vai arī jaunu datoru vai kā. Nu? Nē, nu, ja viņš patiešām grib prikt, lai pērk Station 3, es tomēr iesaku. Jo pirmkārt internets par brīvu un daudz labu spēju. Un jūsu konta tikai arī uzlabas par brīvu. Nu, par to mēs... es nepadošos tik vienkārši. Nē, es domāju, viņam... Tā ir cilvēka izvēle. Tieģelim ir jāsākumā jāpasaka tieši, kāpēc iemesls. Es gribētu dzirdēt iemeslu, kāpēc tu gribi pirkt konsoli. Konsoles ir forši, un es atbalstu visu to lietu, ja tev ir, bet tagad man liekas tā ņemt un pirkt. Nu, cilvēkam ir nauda, nav kur likt. Vai nu iPad, vai nu konsoli. Nu, tā smags. Ja tev ir kaut kādas ekskluzīvās spēles, kur tu gribi, tad tu zini, kur pirkt. Ja tu vienkārši gribi kaut kādu jaunu gaming iekārtu, tad man liekas, ka PC ir pietiekami šobrīd labs. Un uz PC lētākas spēles, priekš latviešu auditorijas, tas ir... Jā. Multivirtuāli gāja. Man nepatīk Medal of Honor. Bet tāpat gaidu jauno Medal of Honor. Man arī nepatika, bet tāpat gaidu. Man patika single players. This sentence don't make sense. Nu, bet es zinu, ka tas... Tā... Man nepatika, bet es tāpat gaidu. Nu, man patika single players, bet man arī nepatika pavisam single players. Tur bija lietas, kas man arī nepatikās. Bet, nu, tur tā ir tā, interesanti, bet es gaidu, jā. Es viņam piekrītu, es viņu saprotu, atšķībā no jums troļi. Mm. Nē, nu Medal of Honor, ja teikšu godīgi, viņš bija sūts. Du, viņš nepabeigts spēlē. Es varu muti! Nē, lai ko jūs teikt, tas bija sūts, tas es bija, divu nezinu, kāls dotību parādīja. Trīs ieroči, divas mapes, blin, un sūdīgi izstrādāts dzinējs. Līdz galam neizstrādāts. Nu, nē. Tur bija divi dzinēji, tur bija gan Frostbite, gan Unreal Legend. Negāja kārtīgi. The End. Jā. Sociālās pogas neuzspiedu, bet nolaiku un pievienoju pie favorītiem. You're doing it wrong. Nu, vismaz viņš kaut ko izdarīs. Ir. Cik reiz var teikt, go big or go or home. Go or go home. Tāpēc spiežam pa visām pogām. Vienalga, vai tev tur ir tās pogas vai nav spied vienkārši. Tad vaļā enerģiski. Katru dienu. No rīta vakarā brokastīs. Nu? Viss? Mr. Bušvak! Kā man iespārši šitie oj, atvainojos. Toriks LV, to es jau lasīju. Viņš saka, ka Assassin's Creed for the win. It, jā. Marek 666! Mans PlayStation 1 maksāja gan 350 latus. Atceros, ka man veiklā pateica, ka tas visdrīzāk ir pirmais PlayStation 1 Madonas rajonā. Nu, tu esi kaut kur nonācis. Tu esi bijis. 150 latanī laikā tas bija tāds piķis. Tāds piķis. Es atceros, es laikam... Man divas nedēļas vajadzēja strādāt, lai nopelnītu kaut kādu 110 lati. Nu labi, ejam tālāk. Viss? Viss? Mēs nekur neejam. Mēs te pat ņemšu... paliekam. Ko tu ņemsi, neko tu neņemsi atstāti pat. Es ņemšu savu cirvi un otrā rokā uguns bumbu. Un es iešu pakaļ dzīties tam bērnam pa pilsētu. Es vienkārši ņem dzīšos pakaļ, kamēr viņš nogurs. Tā kā viņš nogurs, tad es teiksim tā, es atdalīšu viņa mugurkaulu no viņa plaušām. Tu spēlē uz Xbox, tev no pieejama modu, tā kā shut the fuck up. Atbalstiet OCLV sociālo pogpalīdzību. Seko OCLV Twitterī, tur iznāk jaunākie apskati un vispārējais bullshit, kas tur iznāk no portāla mūsu lieliskā. Pjūk. Jā. OCLV vienīgais portāls, kurš piedāvā plašu informācijas. Tu jaunākie PR. Apskati. Es neesmu labs PR. Plašu troļošanu. Jā, runājot par troļošanu.
Kaut kā es vairs nelasīšu komentārus, kuri nav gramatiski pareizi uzrakstīti. Labi. Nē, varētu viņus labot. Nē, es domāju, man vajag izdomāt kaut kādu veidu, kā portālu atzīmēt. Piemēram, rozā krāsā komentārs. Es domāju, ka tas būtu pietiekami labi. Tos, kur vienkārši... Puķīt vienā pusē un delfīnu otrā. Jā, vienkārši runa neiet pa kaut kādiem tur garumzīmē. Nu, ja nemākat uzlikt datoram garumzīmes, bet nu, vismaz tā, kad kaut ko uzrakstat, tad pārlasat un vismaz, lai tas ir izlasāms. Viss. Varbūt vilcienā rakstīja, kratījās viss. Nē, nu, gadās. Sarkdzējais tādas muļķības sarakstu, pēc tam stāp skatos. Jā, piedalieties ikdienas aptaujā. Vai tev interesē spēļu HD remake? Kam viņi neinteresē? Es nezinu, es nevienās iegādājies, man godovārs īpaši tā. Vienīgais pirmais, kas varētu būt Stony Havoc Pro Skater. Bet tā kā tas būs uz konsolēm, tad man godīgi sakot neinteresē, tāpēc ka uz PC, nu... Man liekas, ka uz PC ir pieraduši, ka vecas spēles viņas var izskatīties vecas un vienam tas nekrat, ka viņas izskatās īpaši slikti. Nu, bet uz konsolēm... Tā kā es pirmī teicu, ja, kad es ieiešanīju, paņem tagad nopērku Tony Hawk uz PC, iekšā uzliek grafikus uz maksimumu un lūdzu man Tony Hawk Pro Skater HD, ja. Gatavs, darīts. Jā, rakstiet savus komentārus un jautājumus nākošās nedēļas podcastam. Gramatiski pareizi. Uz redzīti. Ja pabaksti viņu ar koku. Viņš čuči šodien. Kas tu vakar? Nu, viņš jūtās. Tas nevajag. Nē, man vienkārši visu laiku tad sajūtu, ka es klausītos internetā podcastu, kas tu par nepiedalītu. Tu jau esi otro reizi, man, vai trešo. Kur tev tur? Otro. Otro? Nu, te jau nevainība cauri. Plēvi ir pārplēst un vajadzētu sākt... Runāt? Runāt, jā. Klaus tagad facepalmu vienkārši. Ak, Dievs, kas pa jauno čali? Galvs. Sveicien Klāvam. Gaidām viņa apakaļ podcastā. Klāvu baņķieri. No sfieru. Nerakstiet pa no sfieru neko sliktu. Savādāk mēs jūs noķersim. Jā, tas pirmā reize bija. Es raudāšu. Tev jāiemācās troļu skills un tev viss būs kā labi, viss man aplika tā. Atā. Atā. Boys, are you ready for adventure? Yes, sir! For danger? Yes, sir! For death? Can you repeat the question?